atbalsta biedrības dalību. Annis tika aicināts, bet viņš šodien netika, bet iespējams viņš būs nākamā trešdiena. Ja nebūs, tad nākamajā jūlijā domas sēdā viņš būs kā. Respektīvi tā doma bija par futbola biedrības turpmāk atbalstu. Konceptuāli mēs tā kā skatīsimies. Jā, mēs to, nu, cits jautājums ir būt kāds, kā iniciatāls, bet konkrēti, ka vienam mani šodien nevarēja vienas, bet problēma. Viņš tikai aicinās, bet darbās tam, es mēs šodien atbūtu. Bet mēs viņu jau kurā vedījumā uzveicināsim. Jā. Tā, tautsaimniecībai papildus ir divi jautājumi, kas jāiet jau darba kārtībā. Ir vairāk? Viens. Viens. Ir arī papildus jautājums. Rakstīts, ka divi, tad pavērsim vairākas. Viens pat izniecības saistošiem. Nu, tas ir pa grūzījumiem saistošajos noteikumos. Labi, kurš ir papildus vienu jautājumu iekļaušanu darba kārtībā? Paldies. Pārējām ir pamata darba kārtības. Tātad pirmais ir budžets. Ļoti svarīgs jautājums par saistībā ar Iekšķils pašvaldības iedzīvotāju aptauju. Lūdzu, ziņotājs Kristaps. Tad jā, kā mums ir likums par pašvaldībām, tad pirms pašvaldību vēršanas satversmes tiesā ar prasīt par ministru rīkojumu atsaušanu, pirms pašvaldību attiecīgi domāju, jāpien lēmums, kurā tiek argumentāt šie te apsvērumi, kādēļ pašvaldība nepiekrīt ministru rīkojumu. Tad Iekšķils novada pašvaldības rīkotās, Iekšķils novada iedzīvotājs iedzīvotāja aptāvus, Iekšķils novada balsojums nolikuma darbība tika apkarāta vidsaizdarbības programmā patīkums ministra Jura Pūtas rīkoja. Rūpīgi iepazīstoties un izvērtējot ministra rīkojumu, sacāms, ka tas ir pretiesisks un būtiski ierobežot demokrātijas pamatvērtības sakojošanas dēļ. Pirmām kārtām rīkojumam ministrs norāda, atbildošu likumu par pašvaldībām 65.1 un 65.2 pantu. Pantam domē ir tiesības rīkot publisku apspriešanu par pašvaldības autonomās kompetences jautājumus, kā arī jautājumus, kas skar pašvaldības attīstības programmu un teritorijas plānojumus. Savukārt likums par pašvaldībām 3. pantu ir man daļa parasta vietē, lai pašvaldības pārvalda īstenot pilsoņu vēlētas pārstāvniecības, tas ir domas, un tās izveidot institūciju un iestāžu starpniecību. Ievērot valsts un attiecīgās administratīvās teritorijas iedzīvot interesi. Tas nozīmē, ka pašvaldības deputāts ir notvērtā pašvaldības teritorijā dzīvojošo iedzīvotā vēlētas pārstāvus. Pašvaldības un pašvaldības deputāti īstenot vietējo iedzīvotāju interesi gadījumā centrālās valdības darbības bīstamātā politika. Pirmšķietam ir nelabvēlīgi vēlētājiem iedzīvotājiem pašvaldības pienākums ir rīkoties, lai tiktu nodrošināts vietējo iedzīvotāju intereses. Ņemot vērā, ka reformas modelis ir izstrādāts nekonsultējoties ar pašvaldībām un neizvērtējot katras teritorijas sociālo-ekonomisko situāciju un reformas ietekmes turpmāko attīstību, pašvaldībai ir gan tiesības, gan pienākums noskaidrot savu iedzīvotāju viedokli, lai varētu turpmākā sarunās ar ministriju paust tieši iedzīvotāju viedokli un nostāju. Lai pašvaldība varētu noskaidrot savus administratīvās teritorijas iedzīvotāju viedokli par reformu, 2019. gada 29. martā tika pieņemts lēmums par Iekšķils novada iedzīvotāju aptaujas organizēšanu. Un šī gada 15. aprīlis sēdē tika pieņemts lēmums par Iekšķils novada iedzīvotāju aptaujas nolikuma apstiprināšanu. Turklāt, aptaujas rīkošana nav saimes ministru kabineta vai citu valsts pārvaldu iestāžu tiesu vai citu pašvaldību kompetencē. Un šādas aptaujas veikšana nav aizliegta par likumu. Otrām kārtā. Rīkojumā norādīts, ka likums par pašvaldībām nerīt cita normatīva, ja pašlaik neparedz pašvaldībām tiesības organizēt sabiedriskās
sabiedrības viedokļu noskaidrošanu, rīkojot iedzīvotāju aptaujā, kad pēc savas formas atkārtīgi iedzīvotāju piedalīšanos vēlēšanās vai vietējā referendumā. Un saistošu lēmumu pieņemšanu. Par to liecina personu datu pārbaude. Pēc pārbaude pēc pasas vai personu apliecības iespēja balsot aizkārt personu datu apstrādi, kas liek iedzīvotājiem ministri ieskatā, kas maldina iedzīvotājs, kas bija piedalās likuma pieņemšanu. Rīkojums tiek pamācot pieņēmumu, ka aptvērt pēc formas atgādina referendumu. Neminot, ka saskaņā ar likumu par pašvaldībām 12. Pānu pašvaldība attiecīgās administrīvās teritorijas iedzīvotāju interesēs var brīvprātīgi realizēt savas iniciatīvas ir vienā jautājumā, kas no saimnes ministrs kabineta ministrija, citu valsts pārvaldes iestāžu tiesu vai citu pašvaldību kompetencē. Vai arī šādas darbības nav aizvērtas ar likumu? Ir jāņem vērā, ka reformas, kāds kā atvišķos novada, iedzīvotāju tādēļ publiskā apspriešana, kā tas minēts ministra rīkojumā, nav attiecinājumu uz šo situāciju. Pašvaldībā bija svarīgi noskaidrot nevis novada viesu, bet iespējami lielāku vai sabiedrisku aktīvāko izšķos novada iedzīvotāju viedokli. Līdz ar to bija nepieciešama pārliecinoties, ka pašvaldības vēlās izteikt savu viedokli par gaidāmo reformu tika deklarēta izšķos novada. Tādēļ aptaujas laikā bija paredzēta personu datu pārbaude pēc pasas vai personu apliecības. Rīkojumā trešām kārtām. Rīkojumā norādīts, ka ne likums par pašvaldībām, ne arī citu normatīvi aktu pašāk neprasa domēju tiesību organizēt sabiedrības viedokļu noskaidrošanu rīkojot iedzīvotāju aptaujas, kas pēc savas formas atgādina iedzīvotāju piedalīšanos vēlēšanās vai vietējā referendumā. Vēršu uzmanību uz to, ka aptvērtu laikā veikto personu datu apstrādi nevar definēt kā referendumu indikātori. Aptvērtu laikā personu datu apstrādi tika veikta atbilstoši Eiropas parlamentu un padomes regulas par fizisku personu aizsardzību attiecībā uz personu datu apstrādi un šādu datu brīvu apredu sastāv pantu 1. Punktu A, C un E apakšpunktu nosacījumu. Tātad ceturtais punkts, kādēļ man piekļūtu. Ministri ieskatā uzdotais jautājums, ka viņš esmu Rikšķils novada kā pastāvība Latvijas republikā. Ar republikas administrācijas teritorijas, kuri jā, vai ne. Rādīja maldinums, es par Rikšķils novada iedzīvotāju piedalās lēmumu pieņemšanā. Minētais pieņēmums neatbilst reālajai situācijai, jo visā pašvaldību publicētajā un paustajā informācijā saistīta tieši skaidri nepārprotami tika norādīts. Kad aptaujas rezultātiem nav likumiska, nav likuma došanas spēka, un tas vienīgi, tikai un vienīgi attiecās uz to, lai doma un pašvaldība sarunās ar varam varētu paust iedzīvotāju viedokli. Rīkojot aptauju pašvaldību domas, mēs bija iegūt iedzīvotāju viedokli par to, vai viņi vēlās saglabāt tikšķos novadkā pastāvību Latvijas Republikas administrīvo teritoriju, ko paust ar pārstāvā turpmākās sarunās ar varam. 2019. gada 9. martā pieņemtajā lēmumā par Rikšķos novada iedzīvotāju aptaujas organizēšanu tika ņemts vērā šī gada 21. marta saimnes paziņojums, kurā tika norādīts, ka ministru kabinets pēc konceptuālu ziņojumu par administrīvu teritoriju iedalījumu, sagatavošanas un konsultācijām ar pašvaldībām saskaņā ar Eiropas vietējo pašvaldību hartas 5. pantu izstrādā un līdz šī gada 1. decembrim izmēnes saimā sagatavot likumprojektu. Ministrs savās intervijās vairāk kārt bija norādījis, ka veicot reformu, tiks ņemts vairāk reformas skarto novada iedzīvotāju viedokļus un attiecinot ar reformu. Pašvaldībā ir tiesības un arī pienākums rīkot konsultatīvu savu novada iedzīvotāju aptauju, kuras mērķis ir apzināt un iespēja robežās īstenot novada iedzīvotāju vairākumu intereses. Ministrs ar rīkojumu ir veicis darbības, kas ir pretrunā ar Satversmes 1. Un 101. Pantā noteikto un nav savienojums ar demokrātijas un varas dalīšanas principiem, jo novada iedzīvotāju aptaujas rezultāts ir tiesisks un demokrātiski iegūts iedzīvotāju viedokli. Piektais. Tātad rīkojumā minētajā satversmes tiesas nolēmumā nav vērtēts iedzīvotāju tiesības paust viedokli par administrīvās teritorijas robežu grozīšanu, kas ir būtiski.
Jo rīkojums tās tiek fundamentāli ietekmēts un tiek plānots apturēt iespēju novada teritorijā dzīvojošajiem iedzīvotājiem paust savu viedokli par reformu kritītajām izmaiņām. Tādēļ rīkojums fundamentāli ierobežos atversmes 1. 100. Un 101. Pantu kantā noteiktās tiesības proti demokrātiskā valstī iedzīvotājiem tiek liekta vārdu brīvība un tiesības iesaistīties pašvaldību darbā. Palīdzot formulēt pašvaldībai viedokli par reformu, kas pašvaldībai jāformulē, lai ievērotu hartas 5. Pānu. Latvijas zinātņu akadēmijas terminoloģijas komisija izteikus viedokli, ka hartā būtu tulkojama, harta būtu tulkojama vārdu kopu vietējā kopiena, nevis vietējā vārda, kā tas ir lietots hartas tulkojumā. Ar vārdiem vietējā kopiena būtu saprotams struktūrēts visu attiecīgās teritorijas iedzīvotāju kopums. No minētās atvēršanas tiesas spriedumu izriet arī secinājums, ka konsultācijas par atbilstošām kartas 5. Pantam, ja tas tiek interpretēts kopsakarā ar satvēršanas 101. Pantu, otrā daļas 1. Teikumu var uzskatīt tad, ja pašvaldībā bija iespēja savu viedokli izstrādāt domēnā. Saskaņā ar Latvijas likumiem vietējo kopienu Latvijā pārstāvu domu. Tādējādi, lai noformātu pašvaldību domas viedokli pašvaldībiem gan tiesības, gan pienākums noskaidrot vietējo iedzīvotāju viedokli. Tāpat uzmanību jāpievērš uz to, ka pašvaldībā likumā ir piešķirta brīvprātīgās īnespējas tiesības, ir kurā jautājumā, kas nav aizliegts ar likumu hartas 3. Pantā nostiprinātais pašvaldības princips. Likumā par pašvaldībām 12. Pantā noteikta brīvprātīgās iniciatīvas īstenošanas kārtības. Tādējādi pašvaldība var regulēt jautājumus, kas nav nacionālās likumā noregulēts. Līdz ar to, kamēr likumā nav noteikta pašvaldība referendumu īstenošanas kārtība, pašvaldības doma iedzīvotāju intereses var rīkot iedzīvotāju viedokļu noskaidrošanu brīvprātīgās iniciatīvas kārtībā. Tātad hartas 5. Pantā noteikts, ka vietējā varas teritorijas robežu izmaiņa nav atļauta izdarīt bez iepriekšējās konsultācijas ar attiecīgo vietējo varu pēc iespējas ar referendumu palīdzību, ja to pieļauj vietējā likumdošana. Latvijas Republikas Satversmes 101. Pants nostiprina nevienu personu pamattiesības vēlēt pašvaldību un no tām izrietošās tiesības piedalīties publisko lietu pārvaldīšanā ar vēlētu pašvaldības palīdzību, bet arī pašvaldības kā vēlētu pašpārvaldes institūcijas status kopumā, kas noteikti satversmes 2008. Gada 16. Aprīļa lēmumā par tiesvedības izbēršanu lietā 2007. Domzīm 21. Domzīm 01. 8. Punktā. Šajā pantā ietverto tiesību piedalīties pašvaldību darbībā īstenošanas veidi nedrīkst būt formā. Tiem ir jābūt efektīviem, jo tikai efektīva piedalīšanās atbilst tautvaldības principam. Līdz ar to tas noteic valsts pienākums ne tikai garantēt pilsoniem tiesības piedalīties pašvaldības vēlēšanā, bet arī pienākumu radīt priekšnoteikumus tam, lai pilsonis varētu pildīties valsts un pašvaldību darbībā, kas notiek satversmes tiesas 2014. Gada 7. Novembris spriedumā numuru 12.24.03.13. Punktā. No tā izriet, ka likumdevējs jau pie demokrātijas pamata normu izstrādes un paredzējis ievērot demokrātijas pamata principus, attiecīgi ir nepieciešams nosvērot iedzīvotāju viedokli dažādos jautājumos, kas tieši un netieši starp iedzīvotāju intereses. No iepriekš minētā izriet, ka lai noformētu pašvaldību domas viedokli, pašvaldībai ne tikai tiesības, bet arī pienākums noskaidrot vietējo iedzīvotāju viedokli, kas ir būtiski, jo ar rīkojumu bija plānots apturēt iedzīvotājas tiesības paust savu viedokli un tādējādi tiek pārkāpts starptautiskas līgums, kas ir augstāk stāvošana kā vietējais līgums. Līdz ar to iespējams daļa iedzīvotāji nepiedalījās aptaujā, jo uzskatīja, ka tā ir pretiesiski. Savukārt pašvaldībai radās pamatots bažas, ka ministrs centās aptaujāt nevis nolikumu darbību, bet gan nepieļaut vai vismaz traucēt pašvaldībai noskaidrot novada iedzīvotāju viedokli attiecībā par gaidāmu reformu.
Kā arī būtiski ir piemēram rīkojumā, ir pieļauts neprecizitātes un nav atsaucis uz nevienu likumu pantu, ko pašvaldība būtu pārkāpusi. Viss jā. Paldies, Kristap, veiktu atsošiem ir kādi jautājumi par satversmes un likumu par pašvaldībām skaidrojumu. Papildinājumu. Varbūt tās sākumam būtu liederīgi zināt no atdarības puses, kāds patreizējais stāvoklis, jo mēs patiesībā aptaujā esam veikuši iedzīvotāju noskaidrošanu viedokļi. Varbūt tās kāds var paturpināt, jā, kāda ir šobrīd šī situācija un ko šīs tas atversmes tiesā pieteikums maina vai nemaina vai nostiprina vai apliecina. Ja jūs kraujat, kungs, atceraties, mums bija viena domas lēmums ārkārtas domas sēdē, kur mēs izskatījām par šo šī te nolikuma apturēšanu. To es atceros, jā. Jā, jūs atceraties. Patreiz, tad nu, tā ir visa pēstecība, ko nosaka procedūra, likumdošana, kādā veidā nu, ir jārīkojas, ja mēs esam noraidījuši jā, šo šī te nolikuma apturēšanu. Ar šo domas lēmumu projektu, ja viņš tiks atbalstīts domas sēdē, mums ir jau sagatavoti pieteikumi satversmes tiesā, kuru mēs pamatojoties uz šo domas lēmumu projektu, vēlreiz teikšu, ja viņš tiks apstiprināts, tiks iesniegts satversmes tiesā. Šeit pašvaldība un mēs lēmēju vara iespējams, vēlamies norādīt, ka mēs esam rīkojušies likumīgi, mums nav bijis neviena pretiesīga darbība. Tas ir ļoti svarīgi un mēs, es vēlreiz atkal uzsveru, ievērojam valstī noteikto likumu. Likumus, jā, un šī te procedūra, ko mēs tagad realizējam. Tas būtu tā īsumā vēl kādi jautājumi. Un šī situācija kāda ir patreiz, Un jautājuma otrā daļa bija no jūsu puses, ko nu, mēs ar šiem te aptaujas rezultātiem, ko te mēs darām. Ja? Šeit ir, kā jau skaidroju, varbūt jūs to nesapratāt, ja? Kad šai aptaujai ir mums ļoti svarīga procedūra veikta, lai mēs lēmēju vara zinātu, mūsu vairuma iedzīvotāju viedokli saistībā ar šo ATR. Mēs saņēmām ļoti labus rezultātus. Aptaujā, ja jūs atceraties, sekojot līdzi, piedalījās 3300 turpat mūsu novada iedzīvotāji, kuri 98,5% nu, teiksim, no visas piedalījušos pateica, kad viņi vēlētos, lai tāds ikšos novads un tāda ikšos novads pašvaldība pastāvētu. Šie analizējot šos rezultātus un salīdzinot viņus ar pašvaldību vēlēšanās piedalījušos skaitu vai saimas vēlēšanās piedalījušanos skaitu, ir ļoti, nu teiksim, tuvi, piemēra pēc, jā, pašvaldību vēlēšanās piedalījās 4000 pat 100 nebija, laikam no galvas teikšu, 4090 vai kaut kā tā, jā, un šeit 3300 uz šādu te aptauju, kas, nu, vairāk ir, ne jau vairāk, bet tieši konsultējuši rakstura, nu, es domāju, ka mēs saņēmām to mandātu tālāk arī virzīt un pārstāvēt mūsu novadu un mūsu novadu iedzīvotājus, lai šāds ATR variants, ja, vai projekts, nu, konkrēti ikšķils virzienā netiktu realizēts. Protams, pēc tam ir radušies daudz apstākļu un arī daudz cita informācija vai tie saucamie kritēriji no varama, kuri nosaka iedzīvotāju skaitu 15,000 pierīgā, kas arī, nu, mēs šo kritēriju, vienīgo kritēriju arī neizpildām. Pārējos kritērijus mēs viennozīmīgi ļoti labi izpildām un viss mums ir kārtībā. Tālāk šī te, nu, teiksim, virzība, kas tālāk notiek, kā jau jūs informēju un sekretārī to
varama vēstule pat uzaicinājumu 15. pārstāvju ir noklinītība, ja? Respektīvi, visus aicina piedalīties 18. jūlijā, 2010. augļus novada pašvaldībā uz šo tikšanos, kur ir aicināti Ikšķilis, Ķeguma, Lielvārds un Ogris deputāti, ja, un arī uzklausīt ministru, gan arī uzdot jautājumus. Vēl ko mēs esam veikuši pagājušu piekdienu, paldies mūsu kolēģiem vadībai, un mēs sagatavojām šos te jautājumus un lūgums arī. Bet viņi bija Facebookā, visur gan jau jūs pievienot. Ja. Respektīvi, sagatavot 25 jautājumi ministram, lai arī likumā noteiktā kārtībā, noteiktā termiņā, lai mums sniedz šo te informāciju, kāds ir ministra, gan varam skatījums daudzās lietās. Ja, es tagad nerunāšu konkrēti par atsevišķiem jautājumiem, bet tas viss no mūsu puses ir sagatavots. Un kā es teicu, ir šis mēneša laiks, lai arī kolēģiem no ministrijas puses būtu laiks arī sagatavot ja, atbildes ja, un nu, sniegt mums arī šo informāciju par visām tām lietām, ko mēs esam uzdevuši. Klāt arī ir pievienots šis aptaujas protokols, kā mums ir nu, tie rezultāti. Nu, Jāni, apmēram tā es jums redzu. Paldies par aizrādījumu, cik es rūpīgi vai nerūpīgi kaut ko atceros vai neatceros. Neatceros. Bet, pasaka, Dievs, ko neatceros. Man tāds tehniskāks dabas jautājums ir par šī pieteikuma tādu būtību. Mēs ar, ja satversmes tiesa lems, ka mēs neesam neko pārkāpuši, uz ko mēs esam, par ko mēs esam pārliecināti, tad tas jau neatgriezīs atpakaļ nekādus procesus, visticamāk. Vai tas ne? Ir jūsu viedoklis, es tā nedomāju. Lūdzu, zināju, jūs komentāri. Vai šis te lēmums var kaut kā ietekmēt, jā. Jā. Jo mēs iedzīvotāji tā esam veikuši, un mums ir rezultāti, kas ir labi. Jūs laikam nesadzirdējat. Es teicu, ka mēs ievērojam visu procedūru kādu noteikti likumu došanā. Pirmkārt jau ņems vērā, ka varam ir pašvaldību pāraugušā iestādi. Ja, un ja viņa pieņem jebkādus lēmumus, tā skaitā rīkojums attiecībā uz mūsu domas deputātu pieņemto, pieņemtajiem noteikumiem, iekšējiem un ārējiem, šim rīkojumam bija jābūt tiesīgi pamatotam. Norādot konkrēti, kas šajā nolikumā bija pretiesisks. Nevis vienkārši pateikt, ka mūsu darbības plānotās ir pretiesisks, bija jāiestāst mums, jānorāda, kas šajā nolikumā ir pretiesisks. Tas ir pirmām kārtām. Tad jūs sakat drīzāk par liederību. Jūs runājat, kāda liederība, teiksim, šobrīd apstiprināt šo tiesisko pamatojumu. Ja es pareizi saprotu, ja? Nu, pirmām kārtām, jau pats rīkojums diskreditē pašvaldības deputātus doma kopumā, jo norādot uz to, ka ir pieņemta kaut kāda veida pretiesības dokuments. Jebkurā gadījumā savus viedokļus jāaizstāv un jāpierāda, ka visas darbības, ko pašvaldība darīja, ir atbilstošas un vērtējums kā tiesiskas. Un, godīgi sakot, tieši šis satversmes tiesai sagatavotais tiesiskais pamatojums un pats pieteikums, ko mēs iesniegsim satversmes tiesā, principā norāda uz to, ka mēs paši esam pārliecināti par savu darbību tiesiskumu. Mēs gribam norādīt, ka mūsu darbības, jeb domas darbības, nav bijušas, piemēram, saistībā ar aptaujām. Nav bijuši pretiesiskas, un mēs pareizi tulkojam likumus. Šobrīd mēs aizstāvam pašu savu godu un cieņu, un iedzīvotāju acīs, kā sakām, parādam, ka jūs esat saprotat un pareizi virsaties. Es gribu papildināt. Kā arī pozitīvšāk tas atvērsmes tiesas spriedums, viņš būs uz nākotnes vairs tādā izpausmē, ka pašvaldība varētu arī nākotnē veikt šādas te iedzīvotāju aptaujas. Kas būs attiecīgi pamatot, nu, kas, protams, ja viņš būs tiesas pamatot,
kā šī te mūsu pārvaldībai aptāvi. Kamēr netiks izveidots līgums par referendumu pašvaldībā, netiks viņš pieņems, tad attiecīgi pašvaldībai būs visas tiesības veikt šādu te veidā. Droši vien, ka jāatzīst ir, ka tā mūsu sākotnējā bravūrība, kas bija pašā pirmajā brīdī, varbūt bija pārlieku, jo mēs ļoti daudz atsaucāmies uz šo vārdu referendums. Pašā sākumā mēs teicām referendums. Referendums, un tāpēc varbūt tas arī izsaukt. Ja mums būtu šī brīža pieredze, tad mēs tā nebūtu darījuši visticamāk. Un tad arī nebūtu tās attiecīgās sekas. Redziet, viss ir svarīgi, kā mēs to interpretējam. Jā, šeit ir interpretējam. Referendums, jā. Ja, principā, arī šajā pašā Eiropas Savienības ietējo pašvaldības kartā skaidrošajā ziņojumā ir teikt, ka ir dažādi veidi referendumi, taiskaitā, kuriem ir tiesisks pamats, un taiskaitā, kuriem ir konsultatīvs. Kā saka, kā konsultācija, kā informācija, smelties, kā konkrētā gadījumā, ko domā mūsu novadīdzīvotāji par konkrētu šo jautājumu. Tā skaitā, kā viņi domā, kā varētu realizēt pie šī te reforma mūsu novadā. Paldies par skaidrojumu, Česlāv, papildinājums. Divas lietas, pirmkārt tā vēlvalība referendums, jā, mēs pats televīzē intervijā esmu teicis, ka mēs īkosim referendumu, tā nebija vēlvalība, tā bija sākotnējā interpretācija, kā mēs varētu rīkoties. Tajā momentā noskaidrojot, ka referendums nav, mēs pašvaldībā nedrīkstam, nevaram organizēt, mēs nonācām pie atkalēs, tā vēlvalība nekādā veidā nebija, tas bija vienkārši pakāpenis solis, lai legalizētu visu šo mūsu ieceļu. Nu, bravurība, nu, es nezinu, kā bija bravurība. Otra lieta, mēs esam daudz arī diskutējuši par to, kas notiek tālāk. Nu, principiāli, joprojām, es personīgi paturu prātā to, ka, ja Saeimā decembrī nobalsos par administratīvu teritoriālo reformu tādā izpratnē tāda karti, kā viņiem ir šobrīd, tad mums šie aptaujas rezultāti par tiesības vēsties vēlreiz satversmes tiesā, bet te jau aizstāvot iedzīvotāju interesi, nevis pašvaldību vai ministra Pūces, to nu, lēmumu par nolikuma aptaujušanu rīkojumu. Un, nu, savukārt, tas, ko es esmu vēl minējis, ka, nu, ja tas nelīdz, tad mums ir tiesības arī vēsties Eiropas tiesā, ka neatbilst, nu, teiksim, šis process Eiropas kartas piekumam. Es arī vēlēdīšu ar to, ka Eiropas kartas piektā panta skaidrojošais taks mums ar to, ka var būt divi dažādi veidi referendumi. Attiecīgi tiešais un netiešais. Tiešais ir tam, kam ir likumdošanas spēka. Netiešais ir nu, tā kā šis te, kā iet attiecīgi tiek noskaidrots iedzīvotāju viedoklis, lai šo te iedzīvotāju viedokli varētu atkopot un turpmāk, ka tad celināts ar valdību vai kā citu instrukciju varētu arī pārstāvēt un paldies. Paldies, Kristam. Lūtāji, Vitau, kad atpildināju jau. Tāpēc. Kasparam. Jā, es tikai tā secināju nevaru. Mēs tam brīdī, kad tika apturēts, tad šis nolikums ar ministru kungu puses rīkojumu, mēs teicām, ka viņam tātad, šajā rīkojumā nav tātad, precīzi juridiski terminēts, viņš nav atsaucis uz likumdošanu, ko tad īsti mēs esam pārstāvuši. Un tur noteikti ir jāpiepiet mūsu juristiem. Es saprotu, ka šis solis tiek spēc tāpēc, ka mēs iepriekš tad esam šo rīkojumu nesam ņēmuši vērā, un mēs esam mainījuši tādus nosacījumus savā lēmuma projektā un šo aptauju esam veikuši. Bet tas, ko es gribētu teikt, ko es lēmuma projekta tekstā neizlasīju, bet dzirdēju tad no runātāja, tad, ka mums ir aizdomas, ka ministrs Pulce tātad ar šo te rīkojumu kaut kādā veidā gribēja skaitēt aptaujas rezultātiem. Manuprāt, šāds secinājums, viņi ir tad absolūti, viņiem nav nekādas vērtības. Es domāju, tādiem secinājumiem, kurus to var tā publiski teikt, vai ne, bet būt jums kā speciālistam, tas nav jāpauši publiski. Ja jums tur vadoties pēc juridiskiem, Tad šiem te terminiem vadamies pēc tā, kas tātad ir pārkārts, pret ko mēs vēršamies,
bet neizdarām kaut kādas tādas, teiksim, pulkas. Paldies, kas to sapratām. Jūs gribēju papildināt. Es gribētu jums uzdot, ja jūs paklausītos visās intervijās, pēc tētā kārti uzņēmas rīkojums, tad ministra rīkojums, tad nekur nebija... Nu, es vismaz neizlasīju nevienā publiskajā uzstāšanās, nedzirdēju, neizlasīju, ka bija apturēts iekšējais normatīvais akts nolikums. Visur presē bija rakstīts, ka tika apturēts politisks lēmums, tātad bija apturēta, kad apturēta lēmuma darbība. Saprotiet, nu tas ir pavisam kaut kas cits. Manams apturēja tikai nolikumu. Jā, bija tiesības apturēt nolikuma darbību, nevis politiskā lēmuma darbību. Paldies. Vēl viens jautājums pēdējo vadībai. Klau, tad 18. jūlijā tikšanās ar ministru Kuņģu Ogrē deputāti ir aicināti. Kad mēs ministru varētu aizaicināt šeit uz vietas ikšķilē? Kāda plāna ir? Vēsturēs izlasīju vēsturē. Mēs gaidām atbildi. Mēs gaidām atbildi, jo tur mēs tieši arī kā uzdevām jautājumu, kad ministrs brauks. Jūs trešais vai 24. jautājums. Kur mēs viņu sagaidīsim? Uz robežu. Nu, vajadzētu pie robežu sagaidīt. Kaut kā tā. Nu, skaisti. Ar sāles maisi vārdu. Nu, labi, labi. Nu, izdomāsim. Jā, bet vai 18. ir plānots, ka mēs tā kaut kā pirms tam tiekamies kolektīvi, ierodamies uz to pasākumu, tāds aicināts mūsu uzstādījumi, kas varbūt tās iepriekš jāsagatavo. Pašiem savā starpā. Kādi jūs priekšlikumi, Jāni? Kādi jūs priekšlikumi? Sarīkot šādā pats sastāvā mums droši vien deputātiem visiem tikšanos dienu divas pirms, un tad izrunāt šos te punktus, nosacījumus, ar kuru konkrēti mēs, ko mēs prasām. Mēs esam sagatavojuši, es saprotu, šos te 25 jautājumus. Ja. Vai tad mēs tieši tos ņemam, bet varbūt izdomāt to stratēģiju, kā mēs runājam pulsu un klātienē. Es jau domāju, ka jābūt jāna konsekvence, ja mēs esam no pašvaldības nosūtījuši šos te jautājumus. Es tā domāju, tur ir gana bagātīgi jautājumi, argumentēti, jā, ievadu daļām jau tur, kā saka, veidoti, tā kā, protams, varam tikties, kāpēc man ne. Kāpēc mums apjūtas tā, mums jautājumi. Tāpēc mums ir būtiski, mēs aizsūtījām mēnesi iepriekš, lai mēnešu laikā saņemt šīs atbildes, ka nav pozvolnieku novada variants, ka viņi izsūtīja divas nedēļas pirms tam, un ministrs atbildes uzdodot jautājumu, ka pēc nav atbildes, viņi atbildēja mēnešu laikā, mēs jums atbildēs, likumu noteikti tā terminā. Un šobrīd, varbūt, tiešām mēs sagaidām atbildes, nu, varam 17. uzīkot pirms tam. Tieši skatot... 17. datums, ko līdz sapsīšos kalendāri. Tieši komiteju sēdes. Nu, labi. 17. Komitejā, un komitejā informatīvais jautājums būs, un mēs pagatavosimies, būs šīs te vēstures aptieši. Būt labi. Skaidrs, paldies, Edu, paldies ziņotājiem, paldies par jautājumiem. Mans viedoklis piepriekš ir tāds, ka neskatoties varbūt uz pieredzes trūkumu šāda jautājuma risināšanā, lai arī kāds bija sākotnējais formulējums, tik un tā tas ir Latvijas valsts līmenī, nesas tikai pozitīvi iespēju par Ikšķilu un atpazīstību. Man priekšlikums pāriet par balsošanu šiem jautājumiem. Tātad pirmais apstiprināt pamatojumu, kāpēc Ikšķils novada pašvaldības doma nepiekrīt vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas 2019. gada 25. aprīļa rīkojumam numur 1.2.59 par Ikšķils novada iedzīvot aptaujas Ikšķils novada balsojums nolikuma darbības apturēšanu norādītajam saskaņā ar pielikumu. Otrais – pieņem to lēmumu nosūtīt vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministrijai. Trešais – sagatavot iesniegt Satversmes tiesā pieteikumu par vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministru Jura Pulcis 17. gada 25. aprīļa rīkojumu. Numurs, kā minēts lēmuma projektā par Ikšķils novada iedzīvot aptaujas Ikšķils novada balsojums likuma darbības darbībā sakturēšanu, atkošanu
Un ceturtais lēmums izpildes kontroli izpildes no pašvaldības domas priekšsēdētāja mēs izpildējām. Lūdzu, kas ir par šādu lēmumu projektu virzīšanu domas sēdi apstiprināšanai? Par? Paldies, pret. Atturas nav. Nākošais jautājums mums ir par 2018. Gada rezultāti izpildes katra zinošana Inga būs tev. Pārskatu visi lasījuši. Jā, tātad ir sagatavot šis pārskats par domas un pašvaldības pārreikumu. Bet varbūt ir kādi ieteikumi, labojumi, varbūt kāds komats nav tīri tehniski, kas būtu jāatbildot fakti. Vai ir kādi būtiski jautājumi par šo pārskatu ziņojumu? Es varētu komentēt papildinājumu. Iepazīstoties ar publisko pārskatu, jau uzteica arī Inga, ja? Viņš ir viens no labākajiem, kādi mums ir bijuši, jā, es tā domāju, tīri vizuāli, gan arī teksti, visi salikt pa komatiem, es personīgi neatradu komatus nevienu, jā. Tā kā laikam, tev jau tā profesija, laikam arī skolotāja, jā, tā kā es tikai varu teikt, ka man šis gadu pārskats publiskais pati, jā, pazinā mans viedot. Pārskats, tur mēs neko mainīt. Jā, mums vajag. Tas ir biblioteka. Informācija, biblioteka. Paldies, Inga, ja jautājumi būtiski nav. Un papildinājumi, tad ierosim virzīt uz domas sēdi apstiprināšanai. Tātad balsojam par lēmumu apstiprināt Ikšķils no pašvaldību 2018. Gada publisko pārskatu saskaņā ar pielikumu, kurš būs par. Paldies. Pret, atturis, nav. Trešais, nedaudz, manuprāt, sarežģīts jautājums. Dina, var es mazliet paskaidrot par dalību Rīgas plānošanas reģiona īstenotāju projektā ar nosaukumu nodrošināt neitrālu ogleklu emisiju reģionos līdz 2050. Gadām. Jā. Un sadarbības līguma parakstīšanu, ko tas sevi ietver apmēram. Jā, Rīgas plānošanas reģions mums ir piedāvājums iesaistīties šajā projektā. Projektā ir vispār darbojas 10 pašvaldības no Rīgas plānošanas reģiona, kurām tiek piedāvāts sagatavot šo te plānu. Dažas pašvaldības savu darbību jau šī plāna sagatavošanā ir uzsākušas nedaudz ātrāk, bet divas no viņām ir attiekušās un šobrīd tiek dot iespēja arī mums iesaistīties. Šis plāns ir diezgan nozīmīgs dokuments, jo visām pašvaldībām saskaņā ar Eiropas Savienības normatīvajiem aktiem ir jāievēro šī te samazinājuma norma. Mēs to darām caur attīstības programmu, tātad paredzot arī dažādus gan ēku siltināšanu, gan arī būvējot jaunas ēkas, mēs jau nosakam enerģētikas klasi, kas jau samazina šo te negatīvo ietekmi uz klimatu, bet izstrādājot šādu te plānu, viņi piedāvā analizēt mūsu pašvaldības ēku visus datus enerģētikas jomā, tas nozīmē gan siltumu padevē, gan elektrības padevē, gan arī automašīnu degvielas padevē, un tad izstrādāt kopā ar mums šo plānu, kā mēs turpmāk varam samazināt. Iegūmums mums būtu arī tas, ka šobrīd visām citām pašvaldībām projekti ir plānot pabeigt jau septembrī, mums ir nedaudz vēlāk, par cik mēs tagad uzsāksim tikai dalību projektā, un tas nozīmē, ka mums jau šie te konsultanti varēs piedāvāt idejas, kādas ir izvēlējušies arī citās pašvaldībās. Tā kā arī tajā ziņā mēs būsim ieguvēji. Tas, kas tiek prasīts no pašvaldības, mums ir jāapkopo un jānosūta dati un vēlāk jādarbojas darba grupā kopā ar ekspertiem, lai izvēlētos mūsu pašvaldībai atbilstošākos variantus. Nekādas finansiālas saistības no mums šobrīd netiek prasītas. Tā kā šis tiešām, manuprāt, ir ļoti izdevīgs tāds risinājums, kur mēs būtu ieguvēji, turklāt viņi piedāvā sagatavot divu veidu dokumentus, vai nu tādu vienkārši aprakstošu, tā kā mums jau ir enerģētikas plāns, kurš īsti nav izmantojams ikdienas darbā, jo tur ir tikai analizēti dati par mūsu pašvaldību. Savukārt viņi piedāvā jau ar reāliem cipariem, ko mums varētu samazināt dažādos veidos. Tā kā labāk ir izvēlēties šo otro variantu, kur būtu analizēt dati. Un mēs jau redzētu, kā samazinās rādītāji un vēlāk šo plānu reāli izmantot arī savā darbā.
Šobrīd līgumā nebija iekļauti termiņi, bet tā, mums šodien vēl notiek tā diskusija Rīgas plānošanas reģionu. Tas piedāvājums ir tāds, ka ņemot vairāk, ka dati ir jāiegūst no dažādām iestādēm un iestādi šos datus sagatavo aptuveni mēneša laikā. Tad līdz septembrim mēs iegūstam datus, septembrī viņi izstrādā mums šos te priekšlikumus. Mēs darba grupā diskutējam, kas mūsu pašvaldībai būtu atbilstošākie. Oktobra laikā tiek panāks tas gala risinājums, un vai no oktobrī vai novembrī doma apstiprina šo te gatavo plānu. Tāds varētu būt nu, tas termiņš projekta īstenošanai. Nu, teiksim, skaidri rakstīs, ka tas neuzliek pašvaldībai finansiāli saistības. Jā, mums tikai no darbinieku iesaisti darba grupā un arī nu, sagatavojot šos te datus, bet tas mums kā pašvaldībai īstenībā ir jādara arī analizējot ikdienā datus. Tā kā es domāju, ka tas būtu vieglums. Jebkurš energo efektīvs vai energo projekts jau tomēr nes līdzi? Nē, šeit netiek prasīts ēkai veikt energo auditu. Šeit tiek prasīti tikai reālie patēriņa dati. Energo audits netiek prasīts. To mēs noskaidrojām. Skaidrs apmēram. Kā vēl jautājumu papildinājumu? Tad šoreiz tikai piedalāmies projektā, kas nākotnē. Tātad viņš būs apstiprināts arī domas sēdē. Gatavais variants. Vēl jautājumu nav, tad... Ierosim balsot piedalīties Eiropas Savienības pētniecības inovāciju ietvar programmas Horizon 2020 projekta nodrošināt neitrālu ogļu emisiju reģionālās līdz 2050. Gadam cetra 50 īstenošanā uzdot iekšķilt pašvaldību direktoru Marsu Matsonu izpilstot pašvaldības vārdā parakstīt sadarbības līgumu par projekta īstenošanu atbilstoši pievienotiem sadarbības līgumam projektam pielikumā. Kurš lūdzu par šādu lēmumu projektu virzīšanu? Par. Paldies. Pret. Atturs. Nav. Nākošais līguma vienlīgi. Mums jautājums ir zemes lietas. Sākās Jānis Veilants ir arī klāt. Jā. Pirmais jautājums, kas man sarakstāja par nekustamā īpašuma Jaungaitnieki 1 nosaukuma maiņu un adresi piešķiršanu zemes vienībai. Šeit iet runa. Tikai par nosaukuma maiņu varbūt var paskaidrot, kāpēc jāmaina nosaukums. Nu, nosaukuma maiņu reizi arī adresi piešķiršanu zemes vienībai otrajā punktā. Jā. Tas ir neskatšanas tāpēc, ka šajā zemes nekustamā īpašuma pašreizējais nosaukums ir Jaungaitnieki Domas vienu viens, tas ir restīvas atturums ciparu, bet tagad Zemes vienībā ir noteikti būvniecības procesas, mums ir būvēta ēka, tad ir nesiešana adrese, un adrese, kā es sāpīju noteikumību, parēc, ka adrese nevar saturēt ciparu, bet nevar piešķirt šeit Zemes vienībā, kas ir šī nesiešana sastāvā tādu pašu adresi. Jāsādējumie vienciņi ir jāpiešķirt savā vārāšanu, un īpašnieks ir iespējams iesniegums, izvēlējies šo nosaukumu. Nākotnes, kas ir tad šis nekustamais īpašums atrodās Rālais Turkalnas ciemā. Šajā šeit ir zemes vienība, šeit jau redzēt to kaimiņu ūdzi, šeit ir būvēta. Šeit ir zemes vienība. Tā ir lauku zemes teritorijā. Tāpēc ir nākotnes īpašums korstikšos novalds. Valstsvalodas centrs arī ir akceptējis šādu jaunu nosaukumu maiņu. Bet ja būtu bijuši tikai Jaungaitnieki, tad nebūtu Jaungaitnieks. Jā, tad varētu piešķirt adresi Jaungaitniekam. Jā. Tad jautājumi ziņotājiem. Ja būtiski jautājumi iebildes nav, tad ierosinu un virzītu domas sevi apstiprināšanai un balsot par nosaukumu Jaungaitnieki viens mainīšanu uz nākotnes, kur valodas centrs ir apstiprinājis šo, vai ne? Jā, pirmās, jā, sasnīgājuši šo. Tātad, nekas te vairāk mums jāvaini nav. Darbības veids te nav pieminēts. Tas mums šeit arī neinteresē. Teritorijas nemainās. Labi. Lūdzu, kurš ir par šī lēma projekta izīšana domas teikt par? Paldies, pret. Atkuras nav. Nākošais arī vajadzētu būt zemes jautājums. Par zemes ierīcības projekta jaunas Strazdīja Tīnūša pagastā iekšķilas novadā apstiprināšana. Mūdīja ir saņemts izstrādāt zemes ierīcības
netālu no Tīnūžiem. Zemes vienības sadalēja, tiek izveidotas divas jaunas zemes vienības, lauka teritorijā atļauts veidot zemes vienību, kura ir hektāru liela. Šajā gadījumā viena zemes vienība tiek veidot 19,10 hektāra, otra hektāra liela. Un jaunas veidotajām zemes vienībām tiek noteikti nekustamā īpašuma lietošanas mērķis, kas ir zemes, kuras galvenā saimnieciskā darbība ir lauksaimniecība. Vienai lielākajai zemes vienībai tiek saglabāts nekustamā īpašuma nosaukums, arī adrese Jaunstrazdiņi. Un savukārt otrai hektāru lielai zemes vienībai piešķir adrese Upes Strazdiņi. Un saņemts arī valsts valodas centra atzinot par šo te nosaukumu adrese kā nosaukumu piešķiršanu. Es saprotam, ka valsts valodas centrs pieprasa, lai saknē būtu, lai zemē ir līdzīgs tas nosaukums. Jā, ja tur ir mājas virsū, tad, ja tie ir jauni strazdiņi, tad ir jābūt atvasinātam no šī vārda jaunības nosaukumam. Paldies, Guna, kādi jautājumi ziņotājiem? Jautājumi nav, tad viss ir tā skaidrs. Mums jāapstiprina, vai jāvies komisēt apstiprināšanai šo zemes vienības sadales projektu ar divām zemes vienībām. Kurām abām ir galvenā saimnieciskā darbība lauksaimniecība. Lielai teritorijai paliek nosaukums jauni strazdiņi. Un projektā tajā zemes vienībā ir mazāk vienu hektāru platību Upes Strazdiņi. Kurš ir par šī lēma projekta virzīšanu domsēdi apstiprināšanai par? Paldies! Pret? Arturs? Nav. Tālāk, sestais zemes ierīcības projekts Vēja. Nevis vēja, bet vēja kalni. Tīnūšu pagastu ekskursu nodā arī apstiprināšanu ar vismaz virzīšanu domas sēdi apstiprināšanai. Īpašums vēja kalni atrodas netālu no Sakas dārza ciemam lauku teritorijā. Zemes īpašnieks vēlas sadalīt zemes vienību divās daļās. Viena zemes vienība tiek veidota kā 1,56 hektāra lielu ar nekustamā īpašuma nosaukumu. Ziemeļveikalni arī ir saņemts valsts valodas centra atzinums un nosaka nekustamā īpašuma lietošanas mērķi. Zemes, uz kuras galvenā saimnieciskā darbība ir lauksaimniecība. Otra projektētā zemes vienība hektāra liela un tiek saglabāta nekustamā īpašuma veikalna tā kā sastāvā. Arī nosakot nekustamā īpašuma lietošanas mērķi, zemes, kuras galvenā saimnieciskā darbība ir lauksaimniecība. Uz ekrāna ir redzama zemes gabala konfigurācija un var redzēt arī, ka šai zemes vienībai piekļuvi tiek veidot kā šādu te 6 metru platu strēmeli. Cik tas lejā apūs gabals vai zemes gabals liels? Tātad šeit tiek veidots hektāru liels zemes gabals, ieskaitot uz to piebraucamo ceļu daļu. Tur teorētiski, cik īpašumos viņu vēl varētu dalīt, kāds ir mazākais dalījums? Šobrīd vairs nevar sadalīt un nevarēs. Nevarēs? Nevarēs arī. Līdz ar to platāks ceļš tur nekad nebūs vajadzīgs viņiem? Nē. Paldies. Citos gadījumos ir izdalīts tas ceļš apsevišķā zemes vienībā. Tāpēc šoreiz nav? Tieši tas ir tā kā turpinājums iepriekšējiem jautājumam. Ja ir paredzēts nokļūt uz vairākiem īpašumiem, un tas ir kā ceļa servitūra, kas kā nodrošina piekļūt, tad izdala atsevišķā zemes vienībā, tāda mums abūs noteikumos ir prasība.
Nu skaidrs, tas ir vienai dienai zemes vienībai, tikai piebraucams izdalīt teritoriju, vai būs sešanai dienai, vai... Guna, bet no tās situācijas jau veidojās, tas jautājums, man liekas, ļoti būtisks, kad nu, tomēr izdalīt tās atsevišķā zemes vienībā šo ceļu, jo tā nākotne ir stipri nezināma, ja, un ja tur, teiksim, no tās nostādes mainās, ja, Un ir jau mums arī daudz gadījumu, kad mēs esam pārņēmuši pašvaldībai arī servitūtus, ja, kā inženieri būvis. Ja. Un varbūt, ka tomēr tas konceptam ir jābūt, ka tas zemes vienība tomēr tiek izdalīta. Ja tur nākotnē kādas komunikācijas, nu es tā filozofēju, ja, tagad, ja, komunikācijas vai kaut kas, es domāju, ka, ka tā lieta ir ļoti, ļoti, ļoti nopietna. Jo mēs esam jau sastājušies. Jūs pareizi sakiet, bet mēs visi izvērtējam zemes revīzijas projektu nosacījumus, jau izvērtējam apkārtējo kontekstu, vai apkārtējām zemēm ir piekļūšanas, un ja tas ir tikai vienai nepieciešams, tad tiek pieļauts šāds risinājums. Tad vispār pastāv nākotnē iespēja, ka tur tiks izdalīts kā ceļš ir, vai tas neuzliek ne likums, ne vajadzīgi. Tas atsīst no īpašnieka. Vienkārši sīkāk nevarēs sadalīt vairs, un nebūtu, šobrīd neredzu nepieciešamību, vai ka šī te sadaļa ceļa daļa lēk nodrošināt piekļu kādam citam īpašumam. Visiem apkārt, kā ir nodrošināt šī vieta. Konkrētajā vietā, tur pievienot ir tā kā karte klāt. Esmu izpētījusi arī apkārtējiem zemes gabaliem piekļūšanas. Nu, es neredzu vajadzību tā, lai prasītu izdarīt. Kā nopilst uz to apakšējo zemes gabalu, kas ir zemāk kartē? Jā, bet to mēs visu laiku runājām par šo te. Nē, aiz šitā zemes gabalu uz nākamo kartē. Nē, jo nu, tā pievienotā karta, tur ir vēl viens zemes gabals, un tur ir stipri. Nu jā, liels kvadrāts, ne, liels teritorijas. Nu, tā būs problēma tu nākošiem zemes īpašniekiem. Tas ir ceļš, tas nesmīgi. Mēs nevaram paredzēt, ka būtu pilnīgi visiem, kam būs jāpēc. Tu domās nākošais. Nē, bet vēl tik jābūt. Man jau saka, tur no kurienes jau nav. Nebūs vajadzība nevienam, bet droši vien, ka tur ir... Nē, man būtu ir tikai jautājums. Tur pēc kārtas nākošajā man lapā ir plāns. Nemīt, vai tā redzams apakšējais zemes gabals. Sarkans un apakšā ir tāds vēl viens romvīds. Es tieši tāpēc gribēju piedrīvīt, ko kārti jums parādīt. Bet ir mums kārti piedrīvīt. Es Viss skaidrs. Paldies, Guna, mūsu mazajā plānā vienkārši tā ir svīta, tur nav. Tad nevajag redzēt. Tad ir redzams, ka tas ir tā kā piebraucamais ceļš. Nu, man viss skaidrs ierosim nosaukt, lai virzītu Gunas ir apstiprināšana izstrādā to zemes iedzīvu projektu veikalu tīnos progresējums jūs nodā divām zemes vienībām, kā minētas lēma projektā ar atbilstošiem kadastra numuriem, kuriem ir galvenā saimnieciskā darbība ir lauksaimniecība. Kurš lūd par? Paldies, pret, ar kuras nav. Tas nākošā zemes līnija ir Virškalns. Virškalni mēs te kādu brītiņu atpakaļ apstiprinājam priekš projekta.
zemes ierīcības sagatavošana, tagad zemes ierīcības projekts ir gatavs, mums viņš jāveic apstiprināšanai. Tātad iesniegts projekts, kas īpašnieks vēlējās sadalīt divās daļās, bet nu šī ir tā situācija, kad ceļa daļu ielikt ceļa sepultūta teritoriju šajā vietā grūti tā kā pēc tām visām līnijām saprast, bet šeit tiek izveidota zemes vienība jauna, kas ir izdalīta kā apsevišķa, lai nākotnē nodrošinātu piekļuvi gan šim īpašumam, gan šim, un iespējams risināt arī apsaimniekošanas jautājumus. Tātad ir izdalītas apbūvei, ēko apbūvei, būvju apbūvei, paredzētas zemes vienības, viena zemes, pirmā zemes vienība, šī te tiek veidota 1,5 hektāru lielu. Piekļūšana šai zemes vienībai tiek paredzēta no blakus esošās zemes vienības un zemes īpašnieks ir saskaņojis zemes ierīcības projektu. Savukārt otra zemes vienība tiek veidos 1,77 hektāru lielu. Un šai zemes vienībai tiek saglabāta iepriekšējā adrese un arī nekustamais īpašuma lietošanas mērķis tiek noteikts zemes, kuras galvenā saimnieciskā darbība ir lauksaimniecība, tāpat kā arī tai augšējai zemes vienībai. Zemes vienībai, uz kuras šobrīd nav labūle, tiek piešķirts nekustamā īpašuma nosaukums, šī zemes vienība tika iekļauta nekustamā īpašuma ar nosaukumu virša lauki sastāvā. Savukārt trešā zemes vienība, kur ir paredzēta tā kā nodrošināt piekļuvi, tā ir ceļa zeme, un tādēļ arī piešķir nekustamā īpašuma nekustamā mērķi, zeme dzelzceļa infrastruktūras zemes nodalījuma joslā un ceļu zemes nodalījuma joslā. Sakiet, lūdzu, vēl jautājumu. Nu šis tas piemērs, kur vajadzīgs ceļa nodalījums tiek izdalīts. Tieši tā. Un citi jautājumi nav izņemot par to formulējumu, kā tur valodas centra paliek ceļš pie virša kalniem. Jā, mums bija lēmuma projekta izskatīšana un bija diskusijas par šo nosaukumu, bet no valsts valodas centra esam saņēmuši atzinumu, ka viņi atbalsta šādu nosaukumu, jo tobrīd vēl nebija šis te atzinums, bet tagad jau ir. Es tā kā lūdzu, lai saglabāju šādu nosaukumu. Bet tu izvēlas pats zemes īpašnieks vai jūs, vai kā tā izvēle notiek? Tiek norisinās debats ar zemes īpašnieku, ja viņš piedāvē kaut ko pilnīgi, tā kā nepieņem valsts nomāk, lai es piedāvētu savus risinājumus. Paldies, skaidrs. Kā vēl papildināju jautājumu. Jautājumu nav, tad virša kalna īpašnieks izvēlējies, kā sadalīt projekts ir izstrādāts atbilstoši visiem noteikumiem. Tā, ka mums nav iemesla neapstiprināt, ka nevirzīt uz domas sēģi apstiprināšanu. Tātad šobrīd balsojam par izstrādāto zemes ierīcību projektu virša kalns Ikšķils novada Tinuša pagastā. Trijām zemes vienībām, no kurām viena tiek atbalsta ceļš pie virša kalniem. Ar attiecīgajiem kadastra numuriem un platībām, kādas ir minētas lēmuma projektā, saimnieciskās darbības veids abām zemes vienībām lauksaimniecība. Trešā vienība ir piebraucamies ceļš. Lūdzu, kurš ir par šī lēmuma projekta virzīšana par, pret, apturas nav. Paldies! Pastotējs ir kā pavisam vienkāršanos, nu, par nosaukumu piešķiršanu pašvaldībai piekrītošiem nekustamām īpašumam ar atbilstošo kadastra numuru. Mēs te nedaudz apspriedām, nebija īsti saprotams, kā tas viss notiek, bet varēs plāniņā parādīt. Viņi būtu pārsvaldības. Nē, nu,
Guna parādīs Ingu un paskaidros, par ko ir domās. Kā radās tas jautājums, kāpēc tāds vispār ir? Jo ceļš jau ir bijis kopš diezgan saņem laikiem. Iet runa pa to ielas posmu, kas nogriežas, braucot nogrie pa kreisi virzienā uz bijušo sliktāšu kombinātu un tālāk. Izrādās, ka tas tā iela, kas saucās, tur bija gan Ikšķils iela sākumā, tālāk tur ir Dūlas iela kaut kur bija, jā, ja var atrast. Un tālāk viens posmiņš ir bez nosaukuma. Tur ir atdalīts vienas vienīgi. Tajā kvadrātā ir daudzīvokļu māja ar nosaukumu Dūlas. Jā, 24. aprīļa pieņēma Dūlu lēmumu par to, ka šo rezerves zemes fondā ieskaitīto zemi pašvaldītāju uz nepieciešanu funkciju veikšanai. Un šobrīd, par cik tai šī zemes vienībai līdzās ir mazākā kristāla dzīvojuma daudzīvokļu māja ar nosaukumu Dūlas, ir nepieciešams un liederīgi piešķirt šeit zemes vienībai nosaukumu. Un izvēlētais nosaukums bija ceļš pie Dūlēm, ņemot vērā mājas nosaukumu. Šobrīd arī valsts valodas centrs ir apstiprinājis šo nosaukumu. Vienkārši, lai cilvēkiem varbūt, jo iepriekš ir tā Dūlas iela, tā iet pa Kūgas teritoriju, un viņi gar šo māju aiziet tā kā pa sēdes pusi cerminskajā teritorijā. Tā kā iebrauc pa vārtiem, kuniņi nav skaidrs. Jā, tāpēc... Vai tas sākums Ingu un tur tā rociņu uzlikt tagad, jā? Nu, tas ir... Šeit, kur ir māja, šī te, kur ir roka, viņš, kur tā ir māja. Un cik tālu būtu? Viņš ir tajā, es neesmu stilbis, kā tas ir. Tā ir pašā plānā apmērā. Tā Dūlas jau redzēt, ir tā labajā pusē, un dabā viņi iet tā kā vārtīm iebrauc iekšā. Viņi ir dīvaini tā situācija, tur tādu priekšā it kā ir vārta, kas varētu aiztaisīt šis to Dūlas jau spūs, un tā arī ir jau ogres nopina teritorija. Reku pa kreisi, tas ceļš, kas aiziet arī Dūlas jau, reku divas iekšu vai tīkst mājas? Nē, tā lūdzu nav Dūlas jau. Nu, tas... Adreses tur ir Dūlas jau, tām tristām lēm. Tas līgums, arī, kad iedzīvotāji raksta vēstules, tad viņi vairāk to ielu raksta. Tas jau nemaz nav Dūlas. Kas notiek jūrijā tajiem darbiem ziemā? Jā, tie ir arī viss. Nē, tu Kaspars ir. Jā, sadauši. Pēc līguma. Līga sadauši. Kad raksta man, ka mēs neesmu tīvis, es esmu sadauši. Ingūna varbūt ir var sīkāk paskaidrot, kāpēc arī šāds lēmuma projekts ir radies, ja, jo tur ir tā ražošanas teritorija, teiksim tā, nāk uzņēmēji, interesējās, ja, un šeit ir konkrēti uzņēmums tom. Ja, un viņš bija arī tas cilvēks, kas arī ierosināja, jo viņš arī lielas investīcijas savā uzņēmumā tuvākā laikā un arī iet runa, kad viņš varētu piedalīties pie šīs te nākotnes ceļa vai ielas sakārtošanas. Tā kā
Es tā domāju, visi ir vajadzīgi un visi ļoti vajadzīgi. Tas ir man tādi arī tie darbi, kas varbūt arī kaut kur ir iekavējušies. Kāpēc mēs to ielu nesaucam, kāpēc tā vienā pusē? Nezinu, pilnē jautājums. Tāpēc, ka tas ir lauka teritorija. Nu, es domāju, ka Nu, ielai varētu būt augstākas prasības. Labāk, paliksim pie ceļa, vai ne? Nu, jā. Ja deputāti piekrīt, ka tas varētu... Paldies, mēs esam diezgan daudz apspriekuši. Daudz sapratām, no kuriem tas ceļš aiziet. Lauka ir ceļa, pilsētās īpaši. Kādi vēl jautājumi ziņotāji? Ja jautājumi nav, tad aicinu balsot par... Nekustamiem īpašumiem ar kadastru numuru, kā minētas lēmu projektā, piešķirt nosaukumu ceļš pie dolēm, virzīt uz domu sēdi apstiprināšanai. Kurš par? Paldies, pret, ar kuras nav. Vēl būs viens jautājums, Ingo, jā. Par pašvaldībai piekrītošā nekustamā īpašumā ar kadastru numuru, kā minētas lēmu projektā, atzīšana par starpgabalu arī sarežģīts jautājums. Bet nu galvenais jāsaprot, kā viņš radīs, kur tas starpgabals radās. Bildēt, ja redzēt, ja varat uzlikt šajā te kaut kas labāk nekā plānā varēs satrast. Jā, viņš kas Šito mēs laikam. Jā, tur pagājušreiz arī tas bija 24. aprīļa domas sēdē, tad lēmas par šo zemes vienību, kad mēs viņu, kad, kad doma pašvaldībai viņu piekrīt un kā ir ierakstām zemes grāmatā, bet izpētot tālāk to situāciju, kāda varētu būt gaita attiecībā uz šī zemes vienību atsevināšanu un par to, kas vai tomēr tas, ka tur būtu jārīko parastā kārtībā izsos un viss tomēr neapgrūtināt un tā kā administratīvais lūks nepalīdinātos, ņemot vērā, ka šīs te zemes vienībai tiešām ļoti tādas neraksturīgas formas un viņas platu, tās robežu platums ir ļoti neliels, tad ir pamats atzīt šo gabalu par starpgabalu, līdz ar to šī apkārtējā zemes īpašnieka un šajā gadījumā bija Rīgas meži, ja, tas visdrīzāk ir viņiem interesants gabals nevis kādam citam, un diezi vai mēs varētu kaut kādā veidā papildus nopelnīt virs, virs certificētu novērtētāju vērtējumam, ja, līdz ar to, ka tu liederīgi šo gabalu tomēr atzīt par starpgabalu, Tas atvieglotu arī tālāk šī zemes gabala atsevināšana. Ņemot, viņš arī atbilst šiem te prasībā, noteiktajām noteikumos izvirzītajiem prasībām, tā, tas var būt balstīts uz konfigurāciju zemes vienīgā un vēl atzīt par staru gabalu un mēs viņam Ja, tur radās viņš tā, ka tika novākta gaisa līnijas. Nu jā, viņiem to labāk varbūt jaunas izstāstītas. Un jāpakšā tur jau nav citas komunikācijas, vai ne? Es saku, vairāk komunikācijas jau nav apakšā. Nu, tad jau visā darbā daļā ir vienkārās kabotas izbērījās. Vienā daļā, kur nav tā zeme, jau ir izmantojama kaut vai kā mežam, vai jau geglītis, vai kas? Tur eguļi? Jā. Priedīgs. Nu, tā būs pašvaldības zeme, mēs varēsim uz Ziemassvētkiem braukt pēc eglītis tajā teritorijā, šajā starpgabalā. Es domāju, ka lielāks efekts arī būs tad, ja pašvaldība viņi tomēr atsevinās. Jā, droši vien. Labi, paldies, Jānis, par papildinājumiem. Kādi vēl jautājumi? Ja jautājumi nav, tad ierosim klātsošos komisiju balsot, lai virzīt domisēļu apstiprināšanu, atzīt tikšķīles novada pašvaldībai piekrītošo
nekustamo īpašumā, kad esmu nomokāts minēts lēma projektā, kurā ietilks neapbrūvotas zemes gabals ar attiecību ar kadastra apzīmēm 0,86 hektāru platībā. Platība tātad var tik precizēt pēc zemes vienības uzmērīšanas darba veikšanas atzīt par starpgabalu. Kurši par šī lēma projekta virzīšanas domas sēdi apstiprināšanai par? Paldies! Bet atturas nav. Nākošais jautājums par abūvas tiesību piešķiršanu pašvaldībai piederošas zemes vienības ar kadastra apzīmējumu, kāds minēts lēma projektā daļai. Ko nozīmē šī apzīmējuma daļai? Visam šim kadastra apzīmējumam vai daļai? Došiem, ka vienai daļai. Zemes vienības daļai. Bet nu, par platību te patreiz konkrēti ir cipari minēti, kas tiks izmantot šai te pēc šīm tābūvas tiesību piešķiršanas. Kurš grib ziņot par šo jautājumu? Ja nu turpinās? Ikšķils nomas pašvaldība ir saņēmis futbola biedrības BSSC Ikšķila iesniegumu 16. Māja, kur biedrība informē pašvaldību par vēlmi izbūvēt futbola laukumu. Un šo to laukumu viņi varētu izveidot sadarbojoties ar Latvijas futbola federāciju. Biedrība vēlas attīstīt Ikšķils novadā bērnu un jaunības futbolas prasmes gadtermiņā. Un tādā biedrība būtu rast iespēju piešķirt abūvas tiesības uz daļu pašvaldībai piederošā nekustamā īpašuma, kas atrodas Reina Pētera ielā 2. Iezīmētais sarkanais laukums. Viņa lūgums ir rast iespēju piešķirt šīs abūvas tiesības uz 30 gadiem. Nepieciešamais laukums ir 9600 kvadrātmetri. Jeb 120 reizi 80 metri. Pašvaldības nekustamā īpašumā Reina Pētera ielā 2 Ikšķilē ar kadastra apzīmējumu 7.4.12.1323 lielākajā platībā ir noteikts vietošanas mērķi sporta un apkūtai aprīkotās dabas teritorijas, kas nozīmē to, ka tas ir atbilstošs veids, kā šī zemes vienība varētu tik izmantot. Turklāt šobrīd tur jau ir tāds vienkāršot izskata futbola laukums. Un ņemot vērā to, ka šis kad pašvaldībai ir uzlikts par pienākumu, ka tai pildot savas funkcijas būtu liederīgi jāapsaimnieko savu pašvaldības kustamie nekustamie īpašumi, kā arī pašvaldībai ir jānodrošina tādu apņēmumā funkciju, kā iedzīvotāji veselības dzīvesveida uz to attīstības veicināšanu, tad būtu liederīgi izskatīt šo jautājumu par abūvas tiesībām. Ņemot vērā to, ka abūvas tiesības ir iespējams piešķirt tikai izsoles ceļā, tad Ikšķils novada domē būtu jālēma par to, kā tiek rīkoti to izsoli attiecībā uz šīm abūvas tiesībām. Un būtu liederīgi izskatīt, kā abūvas tiesību mērķis tiek noteikts futbola laukuma izbūvēt tribīniem un konteineru jērtuvē, kad abūvas tiesību termiņš 30 gadi. Abūvas tiesību ierakstīšu zemes grāmatā. Vienlaicīgi arī būtu vēlams ielikt tādu punktu, ka nolikumā būtu jāiestrādā par abūvas tiesību izsoli un abūvas tiesību liegumu iekļaušanu. Iekļaušanu, es atvainojos, respektīvi nolikumā iekļaut punktu, ka abūvas tiesībām ir pienākums nodrošināt bērniem un jauniešiem
iespēju apgūt futbola prasmes, lai pašvaldība pārliecinātu, ka šī te izglītojošā lieta tiktu nodrošināta šo te atpūstiesību laikā jauniešiem un bērniem. Gribu atgādināt, ja pareizi sapratāt, kur Inguma teica, tad šajā izsoles procedūrā var nepalikt vienīgais pretendents, kas ir iesniedzis šo pieteikumu. Tas iespējas. Inguma, kad būs tas prezentēs savu? Tā arī Česlavs komitejas sēdes sākumā mums informēja, ka futbola biedrības vadība nevar ierasties uz šo komiteju, mēs aicināsim viņu. Esam aicinājuši domas sēdi, bet es varbūt, man noteikti Česlavs papildinās, ieskicēs visu to domu, ja, kāda ir, kādu mēs konceptuāli lemjam par šo jautājumu. Kādu mēs arī, nu, teiksim, virzam, kāpēc, ja. Situācija patreiz, teiksim, pašvaldībām ir ļoti neskaidra. Kad finanšu komiteja būs lūkšu, Ilze Samsonas kundze nedaudz informēt par tām nostādnēm, ko patreiz zina finanšu ministrijas attiecīgas struktūra vienības un kāda ir tā mums informācija. Un mēs visnotaļ vēlamies tālāk uzzīt, lai šī infrastruktūra, kas saistīta sportu, tālāk attīstītos. Idejas pamatā ir izdalīt šo te sporta laukuma sadaļu no jau esošās koncepcijas ar papildinājumiem. Ir doma, ka tur varētu attīstīt moduļus, kas nodrošinātu dušas un ģērbtuves. Un šo, nu teiksim, sporta laukumu pēc ļoti striktiem noteikumiem, kas būtu vērsts uz pašvaldības interesēm, lai realizētu mēs šo mērķi, kas saistās ar bērnu jaunatnes sporta attīstību pamatā, ja, un prioritāri. Tas ir līdzīgi tāpat, kā mēs skatījām tenisa, ja, šo te projektiņu un virzījām. Tas ir kaut kas līdzīgs, bet pamatā ir attīstīt šo teritoriju tām mērķim, kā viņš ir domāts. Jo vēl akcentēšu to neziņu, kas ir saistībā ar ATR, un mums ir liela baža, ja, nu, teiksim, pašvaldībai, uz kāda cita pašvaldība, ja, kad šī teritorija var iespējams izmantot citiem mērķiem un kaut kā tā, ja. Un šeit ir šie te izsoles noteikumi, kas tiks sagatavoti, jūs vērsti, nu, tā, lai arī nu, šie nosacījumi būtu labvēlīgi pašvaldībai un pašvaldības mērķi. Es tā nedaudz izskatu, Česlavu. Nē, nu tā ir tieši, šobrīd mēs nerunājam konkrēti par futbola biedrību, ka viņi to projektu īstenībā. Tas ir pirmais solis, lai īstenotu šo izsoli. Un tā nav garantija, ka izsolē, piemēram, nepiedalīsies kāda cita pārstāja. Mums ir pieredze. Pašvaldībā ir pēdējo mēnešu laikā, ka bija viens izsoles ievasītājs, bet beigās no, viņš arī nedabūja šo. Diemžā. Nu, jā. Un tā ir, bet pretendenti varēs pieteikties, bet mēs vēl domājam, vai tā būs apdovas izsolē ar konkursu, un vēl, teiksim, pretendenti arī piedāvā to savu redzējumu vai pārstāvos tiesību, ka tie kriterijām tiks strādāts, tad, kad tiks izsoles, nu, tiks veikta šī izsola. Bet ierosinātais jā, ir šī patiesējā futbola biedrība, un tāpēc šāds jautājums. Tas ir konceptuāla virzība, vai ieiet uz to vai ne? Papildinājumi jautājumi. Jā, jautājumi par pašu. Jā, būtu ļoti liederīgi, kādu pārstāvu šeit no biedrības. Tad arī... Mēs aicinājām. Viņam bija aicināts, viņš man vakar neatzvanīja darba dēļ, viņš nekiet. Tāpēc jā. Es tā kā minēju pašā sākumā, ka es vēlreiz viņu aicināju uz domas sēdi, ja viņš neieradīsies. Tad viņa motīva nav tā, tad līdz galam. Nu, šeit jautājums ir atties, tāpēc, ka ir bijis vēlme kādam tur kaut ko darīt. Jā, bet viņš noteikti skaidros, ka ir kaut kāds līgums ar futbola federāciju, ir kaut kāds vienošanās viņiem, jo paši jau investēši pēc lai, vai viņš to vēl projektā. Pamatā futbola federācija. Jā.
Ja viņiem jau nav jau jāmeklē, es esmu tās austavīt šodien. Bet nu vēlreiz jābūt to, ka izsūtīja prīkot, un tas nav tikai, ka bet šeit varēs pietrīcīs, ka būs... Jā. Vai ir tādi jautājumi? Viņš ir ierosināt. Viņš ir izdrāmīgi. Atkal no manas puses būs tehniskas dabas jautājums. Ja kāda biedrība, sporta klubs vai jebkas uz šīs zemes uzbūvēs kaut kādu inženieru būvi, kam tiek ierakstīts īpašuma tiesības? To Ingūna var paskaidrot. Šajā sarkā tas arī tiks lēmts, jo tāpēc, ka pēc atbūs tiesības, tas būs jāpārīt tālāk. Vai bija izstrādes, jo doma to var noteikt, ka var noteikt. Mēs šīs atbūt tiesības piešķirām no doma, ka pēc tam šī inženēra doma paliekās pašvaldības īpašumā. Jā, vai tiek viņa, vai tiek viņa izpirkta par šo vērtību, vai tur ir dažādi izstrādes. Tad šobrīd tas nav. Vai tas tiks paredzēts no likumā? Jā. Labi. Kā mums ir ar esošo tenisa, plānoto tenisa šo te būvi? Kāds tur nolikumā bija šis te minētais un noslēgtajā līgumā? Nu, doma tur es pieņēmu līgumu, kurā ir ierakstīts, ka pēc 30 gadiem doma izpērk, es atvainojos pašvaldību izpērk šo īpašu. Kā tu vēl šī? Šis līgums, kas tika, šis līgums, ar tenisa grupu, es atveju par tenisa kalas izbūvi, tika virsītas ar Romi, tādā detaļā kārtas bija, tajā repercijā bija ierakstīts, ka pašvaldības 30 gadiem šo būtu vispār. Tiespējā ir tāda organizēta, tā pašvaldības izbūvi. Jā, bet jautājums. Tur ir jautājums arī par to, kāda atbilstoša likumdošanai, kāda kādā brīdī var būt. Par vēlreiz, ka pašvaldības 30 gadiem vispār ko ir? Nedēļ, 30 gadiem. Nē, labi, jautājums ir par konkrēto, tad varbūt tās slēmu projektu. Vai mēs arī nolikumā paredzēsim, cik ātrā laikā ir jāuzsāk būvniecību un kad ir jāpabeidz un kad ir jābūt gatavam kaut ko? Jā, domāju, noteikti, jā. Divi gadi plānu. Mēs bijām plānojuši divu gadu laikā. Nu, tāpēc mēs arī jums teiksim, ka nu, šis process var sākt jau divu gadu laikā. Ja šis process iesākas, tad ok, ja viņš vēl kas, nu, tad... Kādi mums būs tad instrumenti, lai mēs laustu šo līgumu? Ja tieši pēc diviem gadiem, ja nav uzsākta būvniecība, mēs laužam līgumu. Un tam visam jābūt nolikumā, ja viekšā. Mēs to nolikumu apstiprināsim šeit? Jā. Man liekas, jā, vai ne? Es domāju, šis būs... Mēs varam apstiprināt. Tur arī ne tikai būvniecība, tur vienkārši atrasties apjomu jāsatāt pa daļām, ja uzsākt būvniecību. Tas var būt iespējams, viņš ir sensitīvs jautājums, informējošā daļā, mēs noteikti informēsim. Jāsagatavo, jāizskata un tad... Viņš, laikam, nav jāapstiprina doma, ir to apstiprina... Bet šī mēs viņu nolikumu apstiprināja komisija, bet tie doma uzskat, kad ir jāapstiprina... Jo tenis halas skatījumā doma apstiprināja līgumu. Es saprotu, ka deputātiem ir vēlme iesaistīties, līdz ar to mēs šo jautājumu, tad, kad būs izsolis kriteriju, viss arī virzīsim izskatīšanās kaut vai komiteju sēdi, ja mēs pēc arī kaut vai nomjāņu neaiztiprinātu no informatīvā daļa. Bet kā jau informēja līgums, tāpat tiek virzīts uz domu sēdi, jo pēc nolikuma, mēs nevaram, teiksim, parakstīt domas priekšsēdētājs bez domas akcepta, tas ir, un šie te nolikums, viņš ir, nu, šajā gadījumā ļoti, ļoti būtisks, jā, lai šīs te vietas dažādas tik piepļauts, un varbūt vēl kaut kādu precizējumu arī. Es drīkstu precizēt, ir tas, kas ļoti daudz būti no nolikuma iekšējā. Protams. Jā, tāpēc, nu, tas ir tā, kas ir... Bet mēs varam
Man tomēr vēl jautājums. Mēs jau pagājušajā gadā, aizpagājušajā gadā runājām, ka mēs šajā vietā visu kaut ko baigi hošo būvēsim. Vai tomēr mēs iznomājot kādam citam šobrīd neliedzam pašvaldība iespēju turpmāk, ja pamainās situāciju? Tā vieta jau paliek. Es saprotu jautājumu. Vēlēšanām arī ministri pamainās un tomēr mums sporta būves atbalsta. Mums pašvaldībai zūd iespēja šo vietu attīstīt, kā mēs to bijām plānojuši, varbūt ne tādā 12 miljonu projektā, bet mazākā sastāvā, bet tomēr nodrošināt tikšķelšanu kaut kvalitatīvāku, nekā šobrīd tikai būs laukums ar vienkārši ģērbtuvēm un dušām. Es pašā, jā, projekums, es sapratu jūsu bažu. Es pašā sākumā arī minēju šo te lielo neskaidrību, jā, patreiz. Ja vai šo te, es pat atļaušos teikt haosu, kas notiek. Jā, bet mēs uz 30 gadiem atdodam. Pat es sapratu jūs jautājumu, es atbūtu. Mēs pieturamies pie tā koncepta, ko mēs esam izstrādājuši, jā, un ieguldījuši ļoti lielu darbu, jā. Un šajā situācijā, mēs iesākam ar šādu piedāvājumu, ja? Ir šis sporta laukums un tālāk šī te teritorija tiek rezervēta tā kā ir iecerēts, ja? Gan šai iespējamai sporta halei vai klāt baseinam un tālāk visu tā infrastruktūru, ko mēs bijām iecerējuši izbūvēt. Mēs viņu neaizņemam, mēs paņemam no šī koncepta vienu daļu, ja? Un manā skatījumā, tas ir tikai mans viedoklis, ka tā ir nu, viena iespēja tālāk virzīt šo projektu un arī iet uz mērķi, ja? Un tad šie, nu, tas komplekss viss, nu, labi būs futbola laukums, teiksim, nu, citā īpašumā vai pārziņā, ja? Tas atkal iespējams var būt, mēs brauksim arī privātu partnerību kaut kad jūnija beigās jau uz Madonu, ja? Jūlija beigās, ja? Tur arī pa privāto partnerību tieks iet runāt. Mēs meklēsim dažādus tos risinājumus, kādi varētu būt, lai mēs to projektu virzītu uz priekšu. Bet patreiz, kā jau jūs pats arī teicāt, nu, nav tā skaidrība. Tas labais laimes lācis nu, atnāks kādu. Es jums teicu, kad es Ilzē lūkšu sākumā, kad finanšu komiteja sāksies par to situāciju, ieskicētu jau nākamo gadu, kādu varbūt. Es domāju, man personīgi atdomas, ka mēs ejam pareizo ceļu šajā situācijā. Nu jā, līdz ar to ļoti svarīgi. Bet neizjaucam, teiksim, iespēju tālāk attīstīt to konceptu, ko mēs radījām. Tieši tā, ja to mēs paredzam un plānojam, mēs to paredzam un plānojam. Mēs skatījāmies to, kādas laukums tur ievietu izveidotās, lai netiktu traucētas nākotnē tas, kas tur bija plānos un pašvaldības uzskatīt. Viņš jau pat tagad savādāk nedaudz novērtīt nekā plānos. Tas, kas zīmē, druski tur tās līnijas sajauks šķību. Jā, tu esi šķīt kaut ko sajūtas. Jā, tu pareizi iezīmēji skicēt. Nē, nu labi, tas ir... Mums ir iezīmēts atbalstošiem projektam, kurš arī pēc tādiem diviem gadiem tika izstrādāts tajā. Nedaudz mums šaurāks šis priekšlikums paredzētu tos atmenis, viņš ir patīmā, bet viņš ir tajā vietā, kur bija paredzēts šis futbola laukums arī tajā projekta. Tā lai palika vieta vēl tālāk. A kā ar apkārtēm ir infrastruktūra? Protams, ka viņi gribēs automašīnas novietot kaut kur, piebrauks vecāki, kas vedīs. Viņi jau nosacīt aizņems lielāku platību, tehniski, fiziski. Tas ir, protams, kopreka jautājums, vai tas pietiksiet tām autostādām, kas pašlaik ir, jo viņi būvē, tas pie pašvaldības ielas, Lupinielas, jā, vai tur vajadzēs kāds papildus, bet, nu, tad aziņam viņiem ir paredzēts šajā priekšlikumā trībīnes un šīs te kontēderi priekš dušām ir Un es vēl papildināšu Jāni, ja, tur jau arī tiek izstrādāts tehniskais projekts pilnībā, ja, kad tiek realizēts to, kontrolē mūsu būvvalde, ja, un tā ir viņas arī atbildība visam tam sekot līdzi par Eidaru. Kas parāds? Trāpīgums drīkst vienu piebildu. Lūdzu.
tad, kad virzam šos projektus, varbūt tomēr neminēt to ATR fonds, ja rodās sajūta, ka tas ir ieganas, kāpēc mēs kaut ko virzam uz priekšu. Ja mēs to darām, tad darām iedzīvotāju interesēs, nedarām tāpēc, ka ir šī reģionālās reformas fonds, un tas, es domāju, to neminam nekur ne publiski, bet domas. Redziet, jo man tas kaut kā visu laiku, tas drīkst, tā kaut kā dara bažību. Arī drīkst, mums viņš domāja. Redziet, es jums vairākas reizes, Lindbergs kungs, es teicu, ka jūs man arī to aizrādat, paldies, es uzņēmu aizrādīju, jūs man esat tā kā tēvs, ja, pamācības ziņā, ja, nu, tad tie vecumi varbūt nereikināsim, bet es vēlreiz minēšu šo ATR fonu, ja, kas var izmainīt daudzas lietas šajā mūsu Ikšķils novadā, un mēs visi tikai strādājam iedzīvotāju labā. Nevis es Trapiņa labā, ne Grīnbergs savā labā tikai strādā. Mēs esam iedzīvotāji, ja, un es jūs aizrādīju, vienkārši ignorēju Grīnbergs. Ja? Kaut kā tā. Un vai viškiņi padomāt to, ko jūs runājat, ja jūs pārstāvat noteikti to politisko spēku, viss tas ir saprotams, ja, un jūsu viedokļi, ja, es arī uzsveru kā viedu. Emocionalitāte, es saprotu. Protams, vajag emocionāli visu to paskatīt. Savādāk nevar. Mainīt ne tīk toni vai mainīt. Savādāk nevar izteikties bez emocionālā fona. Politiku piesaukt vajag, bet es tomēr palikšu. Mēs esam politiku. Kā šo rentālās reformas fonu piesaukt nevajag. Citādi atkal rodās sajūta. Ka mēs to darām kaut kādu iemeslu vadību. Paldies ziņotājiem, paldies par papildinājumiem, vērtīgi ierosinājumiem, labi projektām tādus komitētiem minētus. Aizinu balsot, tieši tā būs tiesīt. Arī, jā, tad man kaut ko būs pēdējais jāmet, tad jā. Es nešu ar komitējā, bet... Man ir daži pārdomas, mēs daudz runājam par tehniskiem risinājumiem, par zemi, tā vērot un tā. Ok, bet man turētu runāt par to pašu futbolu, lai parunāt. Ikšķilē, zinām, pie mūsu saulēja bija pieaugušā komanda, kas slēpē, teiksim, plašākā mērā, lai bija arī dubļa komanda, kas bija sastarpēja sēstīt projektu. Un zinām, ārā tāpēc arī šī zeme tika izcīnīta, jo toreiz es priekšējā tais āzerpas sniegšanas gribēju tur veikt intro labu, un tā tas arī ir palicis. Es regulāri skatos, kas notiek Latvijas futbolā, arī Latvijas čempionāta spēles. Tā ainda ir ļoti, ļoti bēdīga. Tur nav latviski, un latvieši nav smagas priekšakas atklāt. Tātad pēc noteikumiem uz laukumu drīkst atrasties Latvijas čempionātā 5 ārzemju spēlētāji. Tātad cik mums tur paliek 6, un no tiem vismaz puses ir krievi. Nu, pietiek. Es kāpēc to jums viss stāsts šīs te nianses. Manuprāt, mums ir... Totāli jāaizstāv Ikšķiliešu šī interesi, lai šie teritorija kalpot Ikšķils skolniekiem, jauniešiem, lai viņi varētu futbolu sadarboties. Nevis šeit brauks pieaugušo komandas no visas Latvijas un iespējams arī no ārvalstīm, iepazīstoties ar šiem dokumentiem, ko piedāvā šis kungs, kas šodien nepiedalās. Tur ir minēts UEFA un UEFA finansējumi. Tā viņam ir galvenā barota, no kurienes nāk nāk. Un, teiksim, nu, man konkrēti paši kā cilvēki, man māca bažas, ka šeit nu, skanēs ne latviešu valodu, un tas nebūs latviešu futbols. Tas būs ar šo visu pietā. Diemžēl tāda situācija patreiz Latvijas futbolā, un redzat, ka mūsu futbola izvēles viņi pat nevar gribēt daudz samarīnā. Tas ir tik zemes līmenis, bet pilnīgi kā. Tas mans vienkārši jūtās pārkārši. Tā ir diemžēl, jā. Tad lēma projektā vēl ir minēts, ka jānodrošina iespēja jauniešiem šeit trenēties, tad tas ir labi, kad nav arī pieaugušiem iespēja? Nē, tie skaitļi, kā nosacījums ir bērni jauniešie nav minēti. Viņi to dīkstēs iznamot, bet pamatā nu, tas smērķis ir arī mūsu bērnu un jauniešu sports un perspektīvā, ja viņi gribēs, nu, lai viņi iznamot. Nu, šis formulējums ir ļoti plašs. Nodrošināt iespēju, tikpat labi par astronomisku summu viņi nodrošinās iespēju, tādēļ šeit arī jāpaturu prātā mums šīs te varbūt izcenojumi jautājumi, varbūt kaut kādi griezti. Tajā noteikumos, kas tiks izstrādāt, tam jā. Es domāju, ka tas vēl nebūs, varbūt tās Baķis kungs var pakomentēt. Kas?
Zin kā, darbot ir kā labi darbu, liekoties, ka nodrošina, nu, piemēram, es varu padalīties, man bija sporta, sportīgi šos modas, sporta skolas vecāku, tādu pirmāju pirmāju sapulce. Un tad, nu, kā mūsu viens no argumentiem bija, ka biedrībās ir šī summa, ko tu jā, zini, arī futbolā, kas jāmaksā papildus, un mērķis bija samazināt arī, nu, tos līdzmaksājumus vecāku. Bet tas arguments vispār neizskanēja, tur vecāki saprata, ka viņam tas naudas jautājums nav būtiskais jautājums, ka būtiski ir kvalitāte, ko nodošana un uz ko iet. Un tagad, ja tu mani prasi pakomentēt, nu šobrīd jau tie bērni, kas mums ir aptuveni 180 bērni, tie ir apnopola biedrībā, kuras jāndevotuši paši iztaujās, ja nu viņi iekrīkš tos novada bērni, ne tikai iekrīkš tos novada bērni, brauc arī ogres un salaspils novada bērni, un tas sports tā kā norisinās no mūsu bērni iekšienē, bet es nezinu, es šobrīd, es nevaru atbildēt šo jautājumu, to pirdē, tas ir tāds perspektīvās nāk jautājums. Te jāprasa varbūt viņiem. Ja viņi, piemēram, piedalās šajā izsolē, tad kāda ir viņiem koncepcija turpmākā. Jo es, tāpēc mēs arī diskutējām ar Kristapu, ka varbūt Kristaps piedāvāja, ka varbūt šo rīkot izsoli ar konkursu, respektīvi konkursu, jau kurā, teiksim, šis pretendents jau arī parāda to vīziju, kā viņš plāno attīstīt to bērnu un jauniešu sportu. Tāpēc vēl, nu, mēs vienojāmies, ka droši vien uz jūliju tas nenotiks, bet uz augustu, nu, mums jādabū labākais risinājums, lai iegūtu arī, nu, sabiedrību. Nevis tikai, o, forši jūs uzbūvējāt to stadionu, bet lai ieguvēja būtu visi rikšķilas mūda sabiedrība. Labi, varbūt šo tēmu, ja mēs pa sportu esam sākuši, varbūt tās var lūgt pakomentēt, kā ir ieskrējusies sporta skolas direktori jau šobrīd, kādi ir lēmumi. Es atbildēšu, sporta skolas direktori darba līgums tiks noslēgts 1. jūlijā, jo viņa tomēr viņai jāpabeidz esošās darba attiecības. Bet tas, kas notiek šobrīd, viņa nāk, nu, respektīvi, viņa darbojas, viņa jau zina tos darbus, kas būtu jāizdara, kas ir jāizpilda. Viņa svakarbien vienojumies, ka 1. jūlijā viņa uzsāks darba attiecības, bet brīvprātīgā kārtā viņa jau šobrīd arī strādā pie normatīvo dokumentu izstrādes, lai idejiski ar 8. jūliju tā kā veiktu respektīvi sāktu skolnieku topošo sporta skolas audzēkņu uzņemšanu, un plus arī tas, kas ir noticies, ka konceptuāli ar treneriem arī panākta vienošanās, ka viņi ir gatavi nākt strādāt, bet viņi vēlas šo stabilitāti, un tad tā doma ir tāda, ka vēl mums arī jārunā personāla vadība un personāla darba, kā viņiem arī jau 8. jūlijā nostāja šo darbu līgumu ar tiem, kas ir piekrietuši, bet atrunā, ka darba uzsākšanas laiks ir konkrētais augusts, nu, teiksim, pusaugusts, kā mēs domājam. Nu, tās ir īsumā patreiz darbības, bet oficiāli viņā 1. jūlijā sāk savu darbu. Paldies par jautājumiem. Īrosim komiteju balsot iešķiet apustiesības daļu pašvaldībai piedarošās zemes vienības ar atbilstošo katastra apzīmēm, kā minēts lēmu projektā, atbilstoši grafiskajam pielikumam. Ar aptuveno platību 9600 kvadrātmetru otrais noteikts apgūs metri futbola laukumu izbūvē ar tribīniem, konteineru, tipa ģērbtuvēm, nevis lielām būvēm. Otrais apgūs 30 kalendāros gadus, nobūs tiesību ierakstīšanu zemes grāmatā. Trešais, tostarp nolikumā, par apgūs tiesību viso apgūs tiesību līgumā iekļaut punktu, ka apbūves tiesīgajam pienākums nodrošināt bērnu jauniešu iespēju apgūt futbola prasmes. Nu, nezinu, varbūt arī jāpiemetina vēl teikšķilas bērnu jauniešu iespēju apgūt futbola prasmes. Trešais uzdot pašvaldībai tā, ka es nekustām īpašumiem novērtēšanas izsoļu komisijai organizēt izsoli, noteikt maksas par apgūves tiesību organizēt līgumu noslēgšanu procedūru ar vilstoši normatīvu autoprasībām. Pieļauju, ka tu to noliku gandrumu, tad ir jāpārskata, ka tiks liežai procentu atlīdzi. Attiecīgi uzdod pašaldības nekas. Ļoti tieši, man redzēt, tam būs tiesības. Kurš ir pašī lēma projekta uzīšana domas sēda apstiprināšanai par? Es gribētu piezīmēt, ka es esmu pret, jo nav ieradies pārstāvis un nav izstāsties savu vīziju.
Viņš domāja, jābalso par pārnu, un nebūs. Pret un atturis nav. Nē, nu, sēd. Nu, svarīgi. Ir. Nē, pret, pagaidu. Ir pret. Jā, jā. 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 Atlēmšu, kad vismaz ir jau 500 tūkstoši objektu, un tad ir jāspēj atlēmt un parādīt pastāstīt. Ir viens mazs jautājums par Ikšķils novada pašvaldības iekšējo noteikumu, Ikšķils novada pašvaldības novirkumus apstiprināšanas. Tātad pašvaldības nekustamā īpašuma uzturēšanas naudas novērtēšanas un izsoļu organizēšanas komisijas nolikums tika radīts pirms 8 gadiem, un šo laiku ir radusies nepieciešamība gan aktualizēt šo nolikumu, gan precizēt. Tā kā iespējamo grozījumu ļoti daudz, tad ir radīts jauns komisijas nolikums un šī komisijas nolikuma izstrādāšanas laikā komisija arī saprata, ka būtu nepieciešams arī nedaudz saīsināt un vispārināt komisijas nosaukumu. Proti, komisijas nosaukums jaunais varētu būt Ikšķils novada pašvaldības mantas novērtēšanas un apsavināšanas komisija. Komisijas nosaukumā ir izņemts ārā vārds izsolis, jo izsola tas ir tāds viens posms apsavināšanas procesā visas līdzinējās komisijas funkcijas un pienākumu samazinai paliek deputātiem gan apstiprināt nolikumu, gan arī apstiprināt lēmušu punktu par komisijas nosaukumā. Komisijas nosaukuma skaidrs, pielikumā vēl kādas izmaiņas būtiskas ir. Pagaidām es neredzēju pielikumā izmaiņas. Mēs tikai nosaukumu mainām. Nē, mēs mainām nosaukumu, kā mēs saka, jūs savu lēmu, mainām nosaukumu un apstiprināt arī komisijas jauno nolikumu. Apskaidrs, paldies. Nolikumā izmaiņas ir būtiskas? Nav būtiska izmaiņa, komisija paliek visas tās pašas funkcijas. Pēc tam šis būs saskaņots ar augstāk stāvošu iestādiem ministriju, vai varam netiek saskaņots? Nē, šī ir iekšējais noteikti. Paldies. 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 Mainīt Ikšķils novada pašvaldības nekustamā īpašuma kustamas mantas novērtēšanas izstrādes komisijas nosaukumu uz Ikšķils novada pašvaldības mantas novērtēšanas un apsavināšanas komisijas nosaukumu. Ko šeit paši šeit izmaiņā? Par? Paldies. Viss par? Pret? Nav? Atturs nav? Ejam tālāk. Tā, papildus jautājums vajadzētu būt, vai ne? Papildus jautājums ir radies, tāpēc, ka ir saņemta atbilde par mūsu iepriekš pieņemtiem saistiešiem notiekumiem, konkrēti jautājumi par ielu tirdzniecības organizēšanu publiskajās vietās, kas Kristaps kā mums paskaidros, kādi bija šie atbildi un kas mums jālabūt. Tiedās pagājušu mēnesi, tā kā jau komisijas priekšsēdētājs nolādīja pagājušu mēnesi, tika apstiprināti grozījumi pašvaldības aizstāvotajos notiekumos numur 9.15. Ielu tirdzniecības organizēšana publiskās vietās.
Attiecīgi, viņi pašvaldība saņēma no ministrijas atzinumu, vai precīzāk sakot paziņojumu, kur ministrija dar zināt, ka savas komitejas ietvaros pašvaldības aizstošos noteikumus ir izvērtējuši, un lūdzu nodrošinām pašvaldības aizstošo noteikumu atbalstīt ārējiem normatīviem aktiem ar augstāk 2000 spēku. Izvērtējot un iepazīstoties attiecīgi ministrijas norādītajām neprecizitātēm, tas var būt lielā mērā tās vairākās interpunkcijas jautājumi, ka viņiem attiecīgi nepatika, kā ir noformulēta pielikuma nosaukums, ka tas ir nevis pieņemsim pielikums 6 prim, bet numur, ka pielikums ir ar numurzību numuru 6 prim. Un otru no lietām arī attiecīgi to, ko jau norādīja, ja neskaitot to, ka attiecīgi iesniegumā viņi vēlās, lai būtu ņemt vērā ministra kabinets noteikumu. Un būtu pieņemsim pie tirdzniecības dalībnieka apakšā zem svītiņas norādīt attiecīgi tātad fiziskās personas kods vai nodokļu maksāšanas reģistrācijas kods. Un tas pats arī attiecīgi tālāk šajā tie iesnieguma vietlapā, viņa lūdzu norāda konkrēto, un svītiņas arī var tikt atspaugļot, un laiks, cik ilgi viņš ir atspaugļot. Paldies, Kristi. No, attiecīgi nekādi būtiski vai nozīmīgas, nekādas būtiski vai nozīmīgas precizitāti šeit nekādi nav. Labi, paldies, kādi jautājumi, ziņotājumi, jautājumi nav, ierosinu balsot par šī te lēma projekta punktu par grozījumu. Tikšķils novada pašvaldības 15. gada 3.7.6. noteikumos par ielu tirdzniecības organizēšanu publiskās vietās precizēšanas apzīšanu apstiprināšanai uz domas sēdi. Kurš un par? Paldies. Pret? Par? Pret? Atturas nav. Pirmus sarakstā vēl 12. Jautājums. Tas ir patreiz izņemts ārā, mēs to neskatām, jo sakarā ar šiem te, šo te pašvaldības nolikumu, kur ir iespējams, ka būs kādi izmaiņas nedēļas un precizējumi. Nākošajai, vai arī domas sēdē? Nē. Es nākošu komitē. Nu, paldies, ka uzklausījāt. Nu, nav vairāk jautājumu šobrīd. Labi, tad finanšu komitēja, jā. Finanšu komitēja mums ir divi jautājumi, bet tāda informatīvo daļa arī norada priekšlības noorganizēt tādu informatīvo daļu, un es lūkšu Samsonas kundzei to, ko mēs runājām, arī nedaudz ieskicēt, ja to situāciju kāda patreiz ir ar finanšu plūsmām, ar iespējām kreditēties un tālāk un tā tālāk, žēl, ka Grindarkungs aizgāja. Jā, bet nu gan jau šī ierakstu noskatīsies. Labdien! Attiecībā par pašvaldību iespēju aizņemties, es domāju, jūs jau pēdējā laikā esat varbūt arī dzirdējuši sabiedriskajā telpā, ir izskanējuši tās divi gadījumi saistībā ar Aloju un saistībā ar vecumnieku pašvaldībā. Tātad tā lieta ir tāda, šobrīd tāda valstī ir katru gadu apstiprināt budžetu nosaka, cik ir šis aizņemšanās apjoms, ko pašvaldības var aizņemties. Ja nemaldos, šogad bija apmēram 254 miljoni eiro. Un tātad, ņemot vairāk no šīs summas, jāņem nost ir tie aizņēmumi, ko, piemēram, arī mūsu pašvaldība, tātad jau 18. Gadā noslēdza ilgtermiņu līgumu par vienu projektu īstenošanu uz diviem gadiem, tātad, kur bija gan 18. Gads, gan 19. Gan 20. Mūsu gadījumā 18. Un 19. Gads, bet tā ir cits pašvaldības. Noslēdz līgumus šos ilgtermiņu un tādā veidā apgrūtina nu, katru nākamo gadu jau ar aizņēmumu zināmu summu. Bet šobrīd tā situācija ir izveidojusies tāda, kad paplašinot to aizņemšanās iespējas pašvaldībām, tos pašvaldību aizņemšanās mērķus, tātad pašvaldība bija ļoti aktīvas, plus vēl es saprotu, ka ir sakritis tā, ka Eiropas Savienības struktūru fondu tas periods beidzās un arī nu, iesākās vēlāk, kad viņam vajadzēja iesākties,
Līdz ar to veidojās situācija, ka ir ļoti daudz šo te fondu īstenoto projektu. Un pašvaldībā faktiski aizņēmumi beidzās jau tikko sākušies. Tūlīt, kā valstī tika apstiprināts budžets, uz to brīdi jau bija saraksts, kurā jau pietrūka naudas. Un uz doto brīdi tātad eksistē Finanšu ministrijā divi saraksti. Viens saraksts, kurā ir šie te pašvaldību aizņēmumi pieprasījumi, kas saistīti ar Eiropas fondu finansēm, kurā ir apmēram 43 miljonu kopsumu. Otrs saraksts ir tie pašvaldību investīciju fondi, kas ir neatkarīgi no Eiropas Savienības fondiem, un tur apmēram 30 miljoni. Šis te saraksts, kuriem šobrīd trūkst naudas. Tātad aizdevuma padoma tagad 26. jūnijā, un uz aizdevuma padomu šobrīd ir pieejami apmēram 5 miljoni eiro. Tātad viennozīmīgi šobrīd tiks atbalstīti tikai vienīgi tie Eiropas Savienības līdzfinansētie projekti. Un arī tur šobrīd tā doma Finanšu ministrijai ir, ka turpmāk tiks finansēti tikai vienīgi projektu attiecināmie izdevumi. Tātad mēs zinām arī no savas pieredzes, ka kuru projektu īstenojot, ja mēs viņu gribam tādā pilnā apmērā, vienmēr ir gan attiecināmie, gan neattiecināmie izdevumi, lai šo projektu tātad pilnībā pabeigtu un īstenot. Tātad pieņemot, ka Finanšu ministrija gribinot būs tikai šos attiecināmos izdevumus, tātad ir ļoti liela iespēja, ka daudz projektu arī varbūt paliks neīstenoti. Nezinu, mums par laimi šobrīd mēs neesam nevienā no šiem sarakstiem, tātad mēs paspējām būt to laimīgo vidū, kas tos divus projektus, kas šobrīd mums ir īstenojami, mēs arī dabījām šo aizņēmumu, tātad šo gadu, teiksim tā, mums šī pastāv. Bet domājot par nākotni, konkrēti jau par nākamo gadu, mēs saprotam, ka mums ir divas būtiskas lietas, ko mēs gribam īstenot, tātad pirmkārt, kas ir skolas ielas 4 tālāk, šis te projekts, jā, kas saistīts savā ziņā arī ar Eiropas Savienības fondu projektu attiecīgi par ārstu praksēm, kurš ne galvā apstiprināts vēl šodien, šobrīd procesā, bet mēs ceram uz labu rezultātu. Bet saprotam arī, ka ir izskanējusi tā informācija, ka arī nākamajā gadā šiem aizņēmumiem varētu būt liels problēmas. Es sarunājos arī ar aizņēmumu padomu, jautājot, vai, piemēram, zinot, ka šobrīd ir šie garie saraksti, gaidīšanas saraksti uz naudu, kā tas būs attieksies uz nākamo gadu. Viņi man gan teica, ka šie saraksti 31. decembrī apmēram tā tiks svītroti, viņi vairs nebūs un sāksies jauna skaista dzīve. Šī dzīve, protams, būs atkarīga no tā, kā būs vienošanās attiecīgi starp ministrijām un pieņemot valsts budžetu, kam vispār pašvaldības varēs aizņemties ar kādiem nosacījumiem. Tātad šī informācija šobrīd absolūti neskaidra, mēs nezinām šobrīd neko. Nu, un cik būs arī tas aizdevuma apjoms, to šobrīd neko nevar prognozēt. Bet nu, tas, ko es skatos, šobrīd publiskots ir šis saraksts aizdevuma pieprasījums, šī rinda, ka tur joprojām tā rindā iestājas ir pašvaldības, vēl redzēju, ka 10. jūnijā bija sūtīta aizņēma pieprasījumi. Tajā rindā, kurā izskatās, ka cerība nav nemaz šogad. Nu, kāda iemesla dēļ pašvaldības to darba grūti spriest, vai tiešām būs tā, kā man darbinieks teica, nu, kas ir par kā Finanšu ministrijas ieņemts darbinieks, vai tiešām šis saraksts nepāries uz nākamo gadu, vai pāries, no kā mums grūti prognozēt. Bet, respektīvi, nu, tātad jau šobrīd ir apgrūtināta šīs aizņēmumu saņemšana, un mēs šobrīd absolūti mums nav skaidru nākamā gada nosacījumu. Ja iepriekšējos gadus mēs zinājām, ka bija robežojums, uz ko varēja, uz ko nevarēja paņemt, bet kaut kā viņi ilgus gadus saglabājās vienu un tie paši nosacījumi, mēs zinājām, ka esam to spēles laukumu. Bet šobrīd nav zināmas nosacījumu. Tas tā, nu, tā kā zināšanai, bet, nu, es domāju, ka mēs mēģināsim, piemēram, ja būs mums kādi iepirkumi veikušies jau šogad varbūt startēt, nu, pastāvēt tajā rindā, un tas nekad to jaunajā gadā, es nezinu, nu, tā taktika jāmēģina kaut kādi strādāt. Paldies, Ilze. Varbūt kādiem jautājumiem radušies. Labi, tad darba kārtībā mums ir divi jautājumi. Un pirmais jautājums ir par iekšējos naudu pašvaldības izgatavoto reprezentācijas materiālu pārdošanas cenas noteikšanu. Ziņotājs var pakāpties. Ilze, jā, tātad pašvaldība ir
izgatavos reprezentācijas materiālus, galvenokārt tas ir turismu informācijas centram, tātad arī šis mērķis viņus laist tā kā tirzniecībā, un līdz ar to ir jānokas ar šī cena. Cena noteikti attiecīgi pēc iepirkuma, būs vēl pieliekot nelielas šīs te netiešās izmaksas. Un tātad šī te krūze maksā 4,19 € bez PVN, Liepas metals, kas ir tādā cietā apvalkā bumbiņā, Vai bumbiņā? Jautājumu nav, lūdzu, finanšu komitejas locītas lasot, kas par virzīšanas domas sēdz apskatināšanai. Paldies, pret, atturās. Otrais darba kārtības jautājums par saistošo noteikumu grozījumu Ikšķīles novada pašvaldības domas 3 no 1.2018. saistošajos noteikumos numur 1.2019 par Ikšķīles novada pašvaldības budžetu 2019. Gadam apskatināšanai. Tātad ar šiem noteikumiem mēs grozam 19. Gada budžetu un palielam ieņēmumu daļu par 19453 €. Vēlāk tajā izvērtējumā jau redzu tāds lielākus skaitļus. Tātad saistībā ar iedzīvotāju ienākumu nodokli, tad, kad mēs sastādījām budžetu, mēs vadījāmies pēc Finanšu ministrijas provizorskajiem aprēķiniem, kas mums tika iedot. Tātad pēc šiem aprēķiniem ielikām gan iedzīvotāju ienākumu nodokli, gan šo speciālo dotāciju, gan arī iemaksas pašvaldības finanšu izlīdzināšanas fondā. Tad, kad tika apstiprināts valsts budžets, pēc tam ministru kabinets izdod šos ministru kabinetu noteikumus, kas ir katru gadu, vienkārši šogad viņi tādā bija ļoti vēl, aprīļa beigās, ar kuriem tātad tiek konkrēti noprecizēti šie te lielumi, tātad iedzīvotāju ienākumu nodoklis, speciālā dotācija un iemaksas pašvaldības finanšu izlīdzināšanas fondā. Saņemot šo te informāciju, ļoti nopriecējos pirmo ciferu ieraugot, iedzīvotāju ienākumu nodoklis mums ir lielāks, bet dotācija attiecīgi ir mazāka. Respektīvi tā kopsuma mums absolūti nemainās, viņa izmainās no pozīcijā, mums palielinās iedzīvotāju ienākumu nodoklis, palielinās iemaksas finanšu izlīdzināšanas fondā, bet samazinās dotācija, rezultātā ir nulle. Bet tā kā tas ir saistīts ar budžeta tālāk izpildēm, visnāk, ka mums ir arī jāgroz budžetā jāpiecisveicie šie cipari. Tālāk tas, kas tiešām ir ieņēmuma daļa, tātad ir 5000, kas ir apskatināts šis te finansējums Ziemeļvalstu un Baltijas valstu mobilitātes programma valsts administrācija, ar ko mēs lēmām piedalīties. Tad 5608 € skolām masteras nodarbinātības. Šis te darbi, kur mums tāpat iemaksā nodarbinātības valsts aģentūra par šo pasākumu. Un arī tātad pēc budžeta tika saņemts un precizēts satiksmes ministrijas rīkojums par autoceļu fondu, kas ir palielināts par šiem 2500. Un attiecīgi šie paši rādītāji tātad arī ir pārcelti uz izdevumu daļu, plus izdevumu daļā ir ielikti arī tie divi aizņēmumi, ko mēs faktiski esam jau noslēguši līgumu par to, ko es teicu, ko mēs šobrīd saņēmām. Tātad viens ir par Tīnošu sākuma skolas un teritorijas labiekārtošanu šo projektu, un otrs ir par Tīnošu tirgus laukumu. Tātad faktiski, tad, kad šis aizdevums saņems, tad mēs viņu arī varam budžetā ielikt. Mēs maijā noslēdzām līgumu, tādēļ arī šie te grozījumi. Un attiecīgi ir arī finanšu liešanas daļā tieši šie divu aizdevumu saņemšanu. Tas ir samazinājums, aizdevumos ir otrādāk. Mēs viņu saņemam, tātad ir samazinājums, mēs viņu atdodam būt palielinājums. Un plus vēl atsevišķi ir jums uzskaitīt visi tie izdevumi, ko mēs tātad samazinām mūsu līdzekļus neparedzētiem gadījumiem. Tātad sākotnēji plānoties 150 000, šobrīd tiek samazināti par 72 454 €. Tātad tur ir gan iekļauts šie domas lēmumi, kas jau ir bijuši līdzfinansējums tātad jautiem, ko ir Ikšķila. Tātad šis finansējums, kas bija šeit aptaujas organizēšanai, finansējums sportskolas direktora amatvietas izveidē, un tālāk ir šie finansējumi attiecīgi par skolas ielas 4 papildus projektēšanu un dizaina stratēģijas koncepcijas izstrāde.
finansēt tīnošu sākumu skolai, būt ar laukumu konstrukcijas uzstrādīšanai, šobrīd ir tāda kritiska situācija, un plus vēl ir finansējums vidusskolai muzeja stendu izgatavošanai. Un tas arī attiecīgi šie visi finansējumi sadalīti par attiecīgiem iestādēm. Tas man īstumā ir viss. Paldies, jautājiem. Lūdzu jautājumu, ko līdz deputātiem. Ja jautājumu nav, tad būšu komitējas locekļu balsot, kas par šī gājuma projekta izdīšana pilnicība ar kas par pret atturās. Paldies, komiteja izskatīja, tad es lūkšu pišķi neskavēties un lūkšu veselības pārvaldes vadītāju Mundu Kūdeni stādīt priekšā jauno darbinieci. Viņa vairākne ir atnākusi uz komitejas sēdi, redz mūsu darbu. Tā kā Mundu lūdzu. Varētu abas nākt uzreiz. Šo amatu vietu, tā ir diezgan atbildīgs amats, tātad darbs arī dzīvotājiem, ir jāizmanto visas veselības stāvoklis, arī jānodrošina lekcijas un visa informācija, lai mēs justos labāk un lai mūsu pašvaldība būtu veselīgāka. Tātad stāvu priekšā. Jā, mani sauc Agnese Strodele, un es lielu prieku paziņoju, ka es tagad Ikšķilas novada pašvaldības veselības veicināšanas centra, veselības veicināšanas speciālists. Man ļoti priecājos pievienoties jūs. Bija ap konkurss, piedalījās 9 cilvēki, tik izvērsījuši 4, tāpēc Agnes tik izvērsījuši kā vienu. Lūdzu, kolēģi, ir jautājumi jaunai kolēģei? Jūs Ikšķilē dzīvojat, Ikšķilas novada? Jā, es dzīvoju Ikšķilē. Skaisti. Un līdz tam tur jūs strādājāt? Līdz tam es pēdējās 5 gadus strādāju Rīgā. Vienā no lielākajiem veselības uzņēmumiem MRD veselības grupa. Un pēdējos 2 gadus pildīju ar veselības dienas vadītājiem. Pirms tam es biju kā projekta koordinators saistībā ar dažādiem MRD veselības grupas projektiem. Tā ir skaitā, mobilā, mamogrāfā, izveidi un palaišanu Latvijā. Pēc ieraksta. Labi, nu paldies jums par informāciju, jautājumu nav. Paldies, ka atnācāt. Tā paldies. Jāsons Konze, jau aizspēja? Nav? Es aicinātu klāt sešošos īpaši deputātus piedienu. Piekdienu apmeklēt vienu pasākumu, tas ir tīnuša tirgus atklāšana. Tur arī būs atraktīvā sadaļa un arī ir aicināt tirgotāju. Redzēsim, cik arī piedalīsies ja, šie nākotnes izmantotāji šī tirgus. Ja, un, šī apkārtne, Ikšķilas māja, ļoti jauka sakārtoša. Arī visus krūmus nocirtuši no ceļa labi redzams. Tīna vēl ir baneris jau uzstāda, un arī pa ceļa zīmēm mums tik veikli negāja uz valsts ceļa uzstādīt. Tur izpildu direktors strādā un darbojās, un šodien viņiem arī bija tikšanās speciālisti. Ja. Tā kā tas vēl ir procesā, bet tirgus ir izbūvēts par ladu līderi. Līdzekļiem, līdz tā summa ir 70 tūkstoši, ko Lats, jā, Dina, piešķīram. Ko? Lats, 70 atveicinājums īpats, jā. Jā, un mūsu, teiksim, pašvaldības aizņēmums, cik bija? 120 bet mēs pēc tam Lats mums atbūs bet kopīgā tirgus izbūvas izmaksas un 20 tūkstoši. Nu, reiktē, tas būtu par šo tēmu, un, protams, nāk vieni mūsu tautas svētki, Līgo svētki, Jāņi, un arī šeit ir mūsu kultūras pārvaldes sagatavojusi
iespēju atpūsties zaļo balvu, tā kā lūdzu apmeklēt, ja, visus šos pasākumus un arī draugiem un radiem un paziņām, ja, aicināt un mums arī jāsaka arī šie novada svētki bija vērienīgi un sieridiena un visi pārējie pasākumi, kas te bija, es domāju, bija tautas daudz un man cilvēki atpūtās un guva sev pozitīvas emocijas. Tā kā tā, rudiņa kungs arī.